šodien mēs esam pasargāti Tevī, ka mēs varam ieiet Tavā mīlestībā un paslēpties. Mēs Tev pateicamies Tev šodien. Mēs Tev slavēm, mēs Tev pielūzam. Tu visvarenais Kungs un Dievs. Tu, kas valdi debesīs un arī uz zemes pie tiem, kas Tevi atzīst. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavēm par noslēpumiem, kurus Tu mūs atklāji. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu mums dod šeit uz šīs zemes. Saviem bērniem Tu dod šīs brīnišķīgās noslēpuma atslēgas. Kungs, kas ir pilnīgi pretējis nekā šai pasaulē cilvēki dzīvo. Kungs, dod mums drosmi, lai Tavs gars mums dod drosmi. Pat vislielākajā tumsā, Kungs, neatstāt Tavu mīlestību. Nepaturot to sevī, paturēt un neatlaisties. Paturēt un neatlaisties. Jēzus vārdā mēs Tev pateicamies Tavs. Ka Tavā mīlestībā mēs esam uzvarētāji. Mēs esam uzvarētāji, ja paliekam Tavā mīlestībā. Mēs Tev slavēm, Dievs. Runā šodien svētais gars par Tēva mīlestību. Runā svētais gars par Tēva mīlestību. Lai mēs ieejam uzvarā, lai mēs ieejam spēkā, lai mēs ieejam brīvībā. Jēzus vārdā mēs Tev pateicamies, ka Tu savus bērnus uzklausi. Tu dzirdi mums, mēs Tev pateicamies. Svētais gars, palīdzi mums dzirdēt Tēvu. Palīdzi mums dzirdēt Tēvu. Palīdzi mums dzirdēt mīlestību, jo viņš ir mīlestība. Es Tev pateicos, halleluja, slava Tev. Slava, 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 slava. Slava, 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 piepild šo vietu. Piepild šo vietu. Piepild šo vietu. Lai šī altāra vietu deg, Kungs. Deg, Kungs, tāpēc, ka mums ir slāpa zināt, kas ir Tava mīlestība. Kas mēs esam, Kungs. Horabas, širabas, kas ir tīlarabas, sīja. Ir un tobas, soda, boka, šātā, jāla, robas, sī. Oran traba sada baka si tia loro bosia oran traba sada dai ora sada baka che cara bosada bosia e lo bosada baka si alleluia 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 slava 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 alleluia slava te tu alleluia amen amen visi tauta saka amen ka es ļoti priecātos ja svinēs sasēstos tuvāk kopā nākam tuvāk un ciešāk. Zinat, es gribētu, lai tu šodien svēti šos te mūsu bērniņus, kas ies uz svētdienu skolu, lai viņiem patiešām ir šodien brīnišķīga diena, un lai viņi arī šodien saprot kaut ko vairāk par Dievu mīlestību. Nekā līdz šim. Lai viņi mācās šeit to, kā mīlēt citu. Amēn. Paprasi kādam blakus stāvošanu. Paprasi. Kas ir Kristus priekš tevis? Nu, un atbildiet, jā. Kas viņš ir Kristus, a? Un atbild to arī, pasaka, kas priekš tevis ir Kristus? Pat ja cilvēks saka, priekš manis Kristus. Kristus ir? Kas ir Kristus? Mums nāk šīs Ziemassvētki, mēs svinēsim Kristus dzimšanas dienu. Mēs gaidām šos svētkus, un bieži vien mums ir tā, ka mēs tikai redzam dāvanas un dāvanas un plašus skaistus galdus un eglītes. Bet kas ir Kristus, ko mēs svinām? Kristus ir Dieva dēls. Amen? Kristus ir Dieva dēls. Es vakar biju brīnišķīgā vietā, es vakar biju tajā teātrī, kurš ko mūs aicināja Valdis Zīverts lūkšanu naktī. Un es tomēr izturēju pēc visām negulētām naktīm, es izturēju līdz 6 vakarā kuldīgā un vēl aizgāju uz to teātri. Un es ļoti priecīgi, ka es tur aizgāju, jo Dievs man runāja vārdu, kas man šodien jārunā būs. Tur bija teātris, kustība teātris, bet tur bija arī uzraksti no Dieva vārda. Ļoti interesanti izdomāts, es ceru, ka vienreiz mēs visi to varbūt redzēsim. Šai sievietei, es pat nezinu, cik viņai gadu šai amerikānietē, šai ticīgai sievietei, viņa visu mūžu seko Dievam un viņa veltījusi savu dzīvi Dievam, viņa var teikt, ir profesionāli, nu, teātra mākslinieca, viņa māca dejot, izturēties uz skatuves, elpot, runāt, izlikt uz āru to, kas ir iekšā un otrādi, un sapratiet, viņa, nu, kādu, es nezinu, cik ilgi gāja tas pirmais teātris, mums kā 40 minūtes varbūt, jā? Viņa visu laiku bija kustībā. Es abrīnoju viņas vecumā to visu tā piepildīt, jā, bet tas būtu viens, ka tur fiziski, bet viņa nes ļoti dziļu, nu, ziņu no debesīm arī, jā, vienlaicīgi. Jo visas teātris ir tapis no rakstvietas uz rakstvietu, no rakstvietas uz rakstvietu, jā. Un tu sēdi un tu domā, un
kā tas cilvēks, mēs reizēm lasam un, nu, palaižam garām kaut ko, šis cilvēks ir domājis, viņam Dievs ir Dievs to rakstīt, viņa ir kaut ko ieraudzījusi, vispār viņa ir pārdomājusi, un pēc tam viņa to ir ielikusi dejā, un tajā, nu, visā tajā teātrī, un tas teātris aptvērni bija tāds, ka viņa, nu, pa dzīvi mēs ejam, nu, sauc no elpas uz elpu, mums ir tad, kad mēs pagurstam, mums ir jāpiet ļoti tuvu klāt Dievam, lai mēs sajūtam viņa elpu. Tā, ka mēs jūtam viņa elpu tādās attiecībās mums. Ja tas ir tāds intīms attiecības. Un tad mēs saņemam jaunu elpu savai dzīvei. Jaunu elpu savai dzīvei saņemam. Un tur bija brīnišķīgi, kā viņa rādīja, teiksim, kā mēs dzīvē mainam dažādu šos te apģērbus un lomas, vai ne? Un nu, vienu brīdi esam tur... Nu, mums arī, tie, kas dzīvi padzīvojuši, drusku tie jau zina, jā. Bērnībā mēs visi redzam sevi kā princeses, sievietes, vīrieši, kā prinči, varenie karaļi uz zirgiem un, nezinu, kā tur vēl varbūt tagad modernāk. Un tad nāk cit, tad mēs esam skolnieki drēbēs, jā, tad mēs esam jaunībā, mēs esam pa ballēm, balles drēbēs un mēs meklējam viens otru un, Un tad mēs esam mammas drēbēs vai tēta drēbēs, jā, nu tā kā apģērbos, jā. Un viņa tur dažādu šos likteņus savā, tā kā, caur Dievu vārdu, un to es izdejoju. Un tur bija viena rakstvieta, kas man lika, es sēdēju un pēkšņi sāku domāt. Un tā bija 1. Jāņa vēstulē, 4. Nodaļa, 18. Pants. Baiļu nav mīlestībā, bet pilnīgā mīlestība aizdzen bailes, jo bailēm ir mokas, kas baiļojas, nav sasniedzis pilnīgu mīlestību. Mīlēsim, jo viņš ir mūsu pirmais mīlējis. Tas, kas baiļojas, nav sasniedzis pilnību mīlestībā. Jautājumu, kas ir pilnīga mīlestība? Tikai pilnīga mīlestība padzien bailes. Un es sāku domāt par šo pilnīgo mīlestību. Mēs bieži runājam mīlestību. Un mēs dažkārt arī savā dzīvē, mēs viegli pasakām tā ātri. Es tevi mīlu. Tas nav slikti, ka tu to pasaki. Tas ir labi, ka tu saki, ka tu mīli. Dažreiz ir, kad cilvēki dzīvo kaut kādā tādā, nu, izjūtā vai kaut kādā, nezinu, tas ir arī kaut kāds, būtu paradums, tradīcija, kādā tu ģimenē dzīvo. Viens ļoti viegli iedod buču un apkampu un saka, es tevi mīlu, un dažkārt pat nedomā, nu, viņš īsti runā, viņam tas paradums ir, ja? Cits cilvēks atkal, viņam šie vārdi ir ārkārtīgi, nu, tik dārgi, ja, ka viņš neizsaka vienmēr. Un viņš viņš tā kā sargā un nepasaka vienmēr, es tevi mīlu, ja? Un jātājums, kas ir šī par mīlestību tāda pilnīga, kas padzen bailes? Es sāku domāt, kā mēs mīlam viens otru, kā mēs viens ar otru dzīvojam. Un tā pilnīgā mīlestība, tā padzen bailes. Un es tad es domāju, jo te tālāk te viss ir ap Kristu, iet runa par Kristu un Tēvu un Dievu. Un tajā pašā laikā Kristus ir devis šo balsti, kas mums ir jātur, ja mēs gribam palikt viņā, un gribam palikt tēvā. Un tas ir viens baustis. Kas pa bausli ir? Mīlēsim citu, kā sev pašu. Mīlēsim citu. Un tajā iekšā ir Dievs. Saprot, tajā iekšā te palasīšu. Visi pirmā Jāņa vēstules lasīsiet, tur visi, tā nav gara vēstule, tur ir tikai 5 nodaļas un Ak, šausmas kādam 5 nodaļas, ne? Bet tas ir tikai 5 nodaļas, un tur viss ir par šo mīlestību. Un, ja tu gribi padomāt par to, palasi to. Kā mēs citu mīlam? Un pasaulē parasti ir tā, ja mēs tā būsim ļoti godīgi, vai ne? Mūsu iekšā ir kaut kas tāds, ka mēs zinām, ka mūs ir jāmīl. Mūs ir iekšā sāpe, ja mūs nemīl. Mums ir iekšā sāpe, ja kāds ar mums negrib draudzēties, ja kāds mums paiet garām. Es viņu tā, a viņš man šitā. Nu, ja, tā ir. Un mums ir sāpe. Un tu ar to sāpei tālāk, un tu kādu citu atkal sāpini, ja? Un tā, tās sāpes un okas vairojās. Bet Dievs saka, es esmu Devis savu dēlu, es esmu parādījis jums, ka es jūs pa priekšu esmu mīlējis. Nu, mācieties no manas, kā vajag mīlēt. Un tas principā ir, ka mīlēt vajag nevis gaidīt, bet mīlēt vajag tā, ka tu dod. Tā, ka tu dod un nepēti citu. Te ir viens noslēpums. Kāpēc es tev runāju par to Kristu? Te ir viens noslēpums arī dots.
par šo visu, ka mēs runājam par mīlestību. To paņemšu. No kuras tagad ir tik daudz tās bībeles, ka nevar saprast, kur lai paņem. Tā. Trešajā nodaļā tajā pašā vēstulē ir teikts. Tur jātieši par mīliet citu. Un tas ir tad trešā nodaļa, 11. pāns. Jo šī ir tā vēsts, ko jūs esat dzirdējuši no iesākuma, lai mēs cits citu mīlām. Jo iesākums visām priekš mums ir Kristus. Un viņš teica, mīliet citu, kā es jūs esmu mīlējis. Dievs tā arī mums teica. Ne tā, kā Kains, kas bija no ļaunā un nokāva savu brāli. Un kādēļ viņš to nokāva? Tādēļ, ka viņa darbi bija ļauni, bet viņa brāļa darbi taisni. Nebrīnieties, brāļi, ka pasaule jūs ienīst. Mēs zinām, ka esam no nāves pārgājuši dzīvībā tādēļ, ka mēs mīlam brāļus, bet kas nemīl, paliek nāvē. Un citā tulkojumā pat ir teicis, ka viņš neiegūst mūžību. Ik viens, kas savu brāli nīst, ir slepkava. Un jūs zinat, ka neviens slepkava nepatur sevi mūžīgo dzīvību. Mīlestību mēs esam iepazinuši no tā, ka viņš savu dzīvību par mums ir atdevis. Arī mums pienākas. Saka, pienākas. Man ir pienākums. Savu dzīvību atdot par brāļiem. Tagad paskatāmies, ko Kains teica. Kas bija ar Kainu? Atveramies tie, kas ir tādi, sapratīgi, tiem bībeles ir līdzi, jo tas ir zobens tavs, konkrēti tavai dzīvei. Atveram pirmo Mozes grāmatu, pirmo nodaļu un... Nē, ceturto nodaļu un astoto pantu. Kas tur bija ar Kainu? Ja mēs pasam faktiski no paša sākuma, ceturtā nodaļa no sākuma. Ādams, lai mēs zinātu to notikumu, jo daudz es zinu, kad nāk baznīca un īsti nezinu, kas ir Kains, kas ir Ābels, kas ir Noā, tur visādā putrā cilvēki, viņi neiepazīst, visu tā pa virsu. Mēs tur runājam vien tādu jaunu brāli, te mūsu draudzē, un es runājos, braucu mājās viņu reizē. Un viņš it kā zina daudz ko saprot, dažādus Dieva principus zina un pielieto, un tajā pašā laikā tomēr daudzas praviešus nezina, daudzas līdzības nezina, līdz ar to daudzas principus var pazaudēt, nezināt, faktiski tu dzīvo neziņā. Tāpēc gribētu, lai tu zinātu, tad, kas ir Kains un Ābels. Tie bija Ādama un Ievas dēli. Kains bija pirmais dēls, un te ir stāsts par to. Un Ādams atzina Ievu savu sievu, un viņa kļuva grūta un dzemdēja Kainu. Viņa teica, ar kunga palīgu dabūju dēlu. Un vēl viņa dzemdēja viņa brāli Ābelu. Ābels bija avjugans, bet Kains apstrādāja zemi. Tad viņa dažādas darbs darīja. Pēc daudzām dienām Kains no zemes augļiem nesa upurdāvanu kungam. Un Ābels arī nesa no savu avju pirmdzimtajiem un no treknuma. Un kungs uzlūkoja Ābelu un viņa upurdāvanu. Bet Kainu un viņa upurdāvanu viņš neuzlūkoja. Un Kains ļoti noskaitās un novērsa savu vaigu. Un kungs teica Kainam, vai tu nebūtu uzlūkots, ja būtu darījis labi? Un ja slikti tu dari, grēks pie durvīm apmeties, tas tevi iekāros. Bet tev par to jāvalda. Pat ja atnāk kaut kas tāds nelabs. Dievs saka, tev par to ir jāvalda. Viņa bija Ādama dēli. Ādama arī bija jāvalda par pasauli, bet viņš atdeva šo te varu. Ja? Un Kains teica savam brālim Ābelam, ejam uz lauka. Tad notiek šis notikums. Abi nesu upuri. Bet Kains paskatās un viņam liekas,
kad Dievs ir uzlūkojis tieši tā otra dēla upuri, nevis viņējo. Un te Dievs saka, viņš nesaka, kad tad, kad tu sāc slikti vai labi darīt, viņš nesaka, ka tas tepat Dievs nesaka uzreiz, tu jūs sagrēku. Viņš saka, grēks pie durvīm apmeties. Tu viņu var neielaist iekšā, bet cilvēks ielaiž šo grēku iekšā. Viņš sāk ļauni domāt par savu brāli. Kāpēc? Jo tāpēc, ka Dievs uz viņu labāk paskatījās. Darba vietā. Aha, priekšnieks tur kaut ko labāk pateica otram. Ak, tas ir labāks. Un bieži vien mums sirdī notiek kaut kāda ļauna lieta. Mēs nepriecājamies, kad mums kādu blakus stāvošo pagodina vai paceļ. Bet mums iekšā rodas kaut kas tāds, ja? No, kāpēc tieši viņu? Kāpēc ne mani? Tad cilvēks sāk vainot vai nu sevi, vai nu to otru. Vai nu trešais variants ir, es dzirdu, es Dievu vaino. Tur visā tie varianti mēdz būt, ja? Bet tiekšām notiek mokas, ja? Bet Dievs teica, ka pagaidām ir tikai pie durvīm šis grēks. Tu viņu var vēl savaldīt. Bet ko Kains saka, viņš nesavalda. Tie notikumi, kas mūsu dzīvē notiek, mēs kļūdamies. Un kad tu saproti, ka nav labi kaut kas, kāpēc viņš ieraudzīja, nezinu, kāpēc viņam likās, ka Kaina upurs labāks. Principā šie upuri bija pilnīgi dažādi. Un tur nebija nekas jāsalīdzina. Svarīgi bija, ar kādu sirdi tu nesi, un otra lieta ir tāda, ka tu nesi upuri Dievam. Kāpēc tu skaties uz to, ko otrs nesi? Tu taču gribi kontaktēties ar Dievu. Tad kontaktējies ar Dievu un neskaties, ko otrs nesi. Domā par savu upuri un pienes to Dievam, kā vislabāk pasaka patiesi un taisni Dievs. Šis ir vislabākais, kas man ir to, es tev esi atnesis, kā Dievam. Nevis to, kas man palika pāri, bet es tev kā Dievam atnesu pašu labāko. Viss būs kārtībā. Neskaties, viņš paskaties uz Kainu, viņam likās, ka turpat tas, ko Kains atnesa, tas bija labāks kaut kas. Nu, tad Dievs uz viņu skatās, jā, tam Kainam tur labāks kaut kas, man tur nav tik labs. Un te brīdī vēl nekas pat nebija laikam īsti noticis šis notikums. Viss bija domāts faktiski tam, lai pārbaudītu šo Kainu, jo Kains bija no Dieva dots, taču Ieva to pateica, ka viņa dzemdē viņu, saprot. Par Ābelu viņa neko neteica, viņa vienkārši piedzima. Bet par Kainu viņa pateica, ka viņš ir no Dieva dzimis, ar Dieva palīgu dzimis. Nu, ja jau Dievs saprot, Dievs ir sākums un gals. Ja viņš sāk to cilvēku nu, vadīt no sevis, viņš vadīs tālāk. Bet jautājums, kas te vispār, kas tais notikumos mūsu dzīvē, kad mums notiek notikumi, kas tur vispār ir ar mums? Mums reizēm ir drusku jāapstājas un jāpaskatās no malas un jāsaprot, ka visi notikumi mūsu dzīvē, visos notikumos ir Dievs klāt. Un pat, ja tu kļūdies, pat, ja tev liekas, Dievs saka, ja tu zinā, ka tas ir slikti, nu, tu kaut kā, nu, tev likās, ka tā ir slikti, nu, tad grēks ir tu pie tavām durīm, bet tev viņš jāvalda, tu var visu labot vēl. Nu, tad uzlabot to savu upuri, kas tev traucē uzlabot? Pasaka, Dievam piedod, es laikam ne tā atnesu, nu, paskaties uz brāli kā uz piemēru, nevis kā uz tādu, kas tev traucē dzīvot tagad. Tev traucē dzīvot. Un tagad kas tālāk ir? Ko viņš saka? Viņš pasaka, ejam uz lauku, tad savā teritorijā, tā bija viņa teritorija, lauks, nevis kūts, kur ganēja, kur Ābels ganēja, un Ābels uzticējās brāli, viņš ir brālis, un viņš gāja tur, un kas notika? Kas notika tālāk? Tātad, ejam uz lauka, un Kains cēlās pret Ābelu, savu brāli, un nokāva viņu. Un kungs teica Kainam, kur Ābels tavs brālis? Un viņš teica, es nezinu, vai es sava brāļa sargs, vai? Mums bija piekdienas vakarā, šeit bija lūkšana nakts ar nosaukumu sargi uz mūriem. Mēs varam pasargāt šo savu zemi tikai tad, ja mēs sargāsim savu brāli arī. Sevi un savu brāli. Savu ģimeni, bet kas ir tavs brālis? Brālis nav tikai tas, kas, nu, šajā gadījumā šeit ir, ja mēs skatāmies šajā kontekstā. Brālis ir tas, kurš atzīst Jēzus Kristu par savu kungu. Par to iet runa. Jo te vēl ir nodaļa, pirmā Jāņa vēstulē par gariem, kā jāatpazīst gari. Un tur ir teikts, ka Dieva gars ir tajos, kas atzīst, kad Kristus ir Dieva dēls.
kas to neatzīst, viņi ir no ļaunā, jo viņi vēl nav atzinuši. Tas nav teikt, ka viņi nevar atzīt, bet pagaidām tā ir. Un tev jāsaprot tas. Un šī te mīlestība, kurās nav bailes, kurām tev nevajadzētu baidīties, tā, tā, tas ir pret tiem, kas ir tavu brāļi, jo viņu, viņi arī ir atzinuši Kristu par savu kungu. Un šeit viņi abi divi dzimuši no vieniem vecākiem, abi divi, abus divus dievs ir devis, abi divi nešo supurus, abi divi tātad kalpo, abi divi saprot, nu, tā kā mīl dievu, jo abi atnes supurus, jā. Bet tur sākās kaut kāda sāncensība. Un faktiski vienī brīdī, kad tu sāc sāncensies, greizsirdoties, oj, tam tāda klēta, oj, tam šitāda. Ja tev tas sirdī ir, es tev pateikšu, grēks ir pie tavām durvīm. Varbūt vēl tikai pie durvīm. Dievs saka šodien, valdi par to, saprot, valdi par to, nožēlo un labo kaut ko savā dzīvē, kādā veidā. Atceries, ka Kristus ir miris tevs dēļ. Tu esi pieņēmis Kristu par savu kungu. Un patiešām šī ticība tev daudz ko tavā dzīvē ir devus. Atceries visus labos darbus, ko Dievs tev ir devis. Un es pat ieteiktu, mēs runājām ar mācītājiem šajā lūkšanā naktī, kad mums ir jāsāk tā kā šiem brāļu draudzēs, ko es lasu šo grāmatu laiku, ja? Brāļu draudzēs, viņi pierakstīja savus piedzīvojumus ar Dievu. Viņi atstāja to saviem bērniem, kā savu ģimenes bībeli, savas ģimenes piedzīvojumus ar Dievu. Un vienam brālim esot bijis tāds ar rokam, ar roku tāds sējums pierakstīts ar roku viss, ja? Tur tas mācītājs no Baptista Kandavas draudzes, viņš tur mācēja pastāstīt, viņš bija lasījis kroniku dziļāk. Tas ir interesanti. Un interesanti ir tas, ka es tieši tajā nedēļā gatavoties šajā lūkšanas naktī, es tieši domāju par to, ka vajadzētu visus, nezinu, man Dievs tā runāja, ka vajadzētu visus tos piedzīvojumus ar Dievu mēģināt pierakstīt. Jo pa gadiem tu aizmirst, tad kaut kas izkrīt, pazūd, zinat kā ir, ja? Un mēs ieraudzīt, ka Dieva ļoti daudz ir mūsu dzīvē. Mums ir daudz kritienu, mums ir daudz kaut kādas nu, neizdošanās, pat pavisam mokas ir, ja? Aiz bailēm ir mokas. Bailēs iekšā ir mokas. Bet ar tām bailēm var tikt galā tikai tad, tikai ar šo pilnīgo mīlestību. Bet tā pilnīgā mīlestība, kur lai viņi dabū ko? Ja? Jo tikai tā var uzvarēt bailes. Un es par to gribu šodien parunāt. Ir kādam, ka jāuzver bailes? Man ir savā dzīvē jāuzver bailes, tev nav? Man ir bailes no kaut kā. Visu to, kas ticu Dievam, man ik pa laikam kaut kāds ir bailes atnāk, ja? Mums tad jāatzīstas tajā, mums nevajag pat to tikt, ne, es tāds drosmīgs, un paši savā dzīvē tu visu laiku zaudē kaut ko, ja? Ir, kur mēs neesam nemaz tik drosmīgi, vai ne? Tad par šo Kainu un Ābeli vēl. Te ir interesanti vārdi, ko viņš saka. Es nezinu, kur viņš ir. Ja tu nezini, kur vispār tavu draugi ir kaut kādi, nu, kaut kādi Kristu Jēzu, varbūt reizēm vajag, tomēr tagad mums ir tāds iespējas ar Facebookiem draugiem, varam sameklēt kaut kāds draugus. Mums, protams, ir jātur šī te sēkņa arī ar pasauli, nu, ar tiem cilvēkiem, kuri nepazīst to Kristu. Jo viņiem ir jāatdzird šie vēsts. Bet, viņiem jāatdzird šie vēsts, bet tai pašā laikā, nu, turi šo, tev aicina ciemos savus brāļus un māsus, jo es reizēm redzu, ka tie cilvēki, ko Dievs it kā ir salicis kopā vienā draudzē, un tiem, kam būtu it kā, nu, vēl vairāk jāturās kopā, tāpēc, kad Dievs grib kaut ko darīt starp mums, viņš ir salicis komandu. Tas pat atpēc, tāpat tās Lūcijai tur ir jūras akmiņiem komandas, viņi saliek, kas dzied, vai ne? Tad bērni izdomāt, ne, es negribu tā, bet, nu, bet vadītājs zin, kā vajag. Grib rezultātus sasniegt, tad tādā formātā, vat tā jums jādzied, tam. Ja ne, nebūs tā uzvara, vai ne? Un Dievs tāpat tās ir salicis mūs. Bet mēs reizēm baidamies, tā kā viens no otra kaut kāds tas moments pienāk tajā ticības dzīvē, es par šiem 20 gadiem esmu redzējusi. Un mēs sākam vairāk uzticēties tiem, kas nepazīst Kristu ka par savu kungu. Viņi nepazīst. Un mēs uzticam savus dzīves viņiem vairāk nekā tiem brāļiem, kas ir blakus. Nu kā, jo brālis blakus, viņš reizēm var pateikt, nu, kā saka, man draudzien viena saka tā, lai viņi gan ir latvieti, bet viņi saka tā pa pusē krieviski. Viņi saka, matušku pravdu var pateikt. Un tas nepatīk, ja? Bet tas ir, lai tu izaugtu. Tas nav tāpēc, lai tev sliktāk būtu, ja? Lai tu izaugtu, ja? Nu, kā tad šeit turpinās šis notikums ar Kainu un Ābeli? Tad, ko es gribu teikt? Ja Dievs jautā, ja Dievs viņam jautā, kur ir tavs brālis, ja? Tad mums ir jāpainteresējas, kur ir mans brālis, kā iet ar viņu, ja? Nu, tas būtu normāli, ja? Tā ir tā mīlestība, ja? Bet Kains, ja es esmu savu brāļu sargs, es gribu teikt, ka Dievs atbildēt, jā, tu esi savu brāļu sargs.
Jā, ļoti bieži. Ļoti bieži Dievs gribētu ielikt tavā sirdī lūkšanu par tavu draugu, par tavu paziņu. Un tu lūksi, tu uzcelsies nakti un tu lūksi par kādu. Reizēm tu zinās, par kur tu lūksi, reizēm tu nezinās, par kur tu lūdzi. Bet ja tu būsi lūdzis Dievam, teici, Dievs, es gribu būt savu, arī savu brāļu sargs, es gribu būt šīs zemes sargs un brāļu sargs, es gribu, lai tu mani izmanto savā mīlestībā, es gribu būt tavas mīlestības piepildījums šeit uz šīs zemes, es gribu, lai tava pilnīgā mīlestība izlejās par šo zemi un caur mani, lai gan es reizēm pilnībā nesaprotu, kas ir šī mīlestība. Un tad, kad tu tajā ieies, tev nebūs bailes. Tev bailes pazudīs. Un viņš teica, ko tu izdarīji? Tava brāļa asinis kliedz uz mani no zemes. Katru reizi, kad kāds... Mēs varam nosist vārdiem arī, vai ne? Mums pat nav jāsit tādā veidā. Bet šīs sāpes kliedz no zemes uz Dievu. Un tagad, lai tu nolādētu uz zemes, kas atpleta savu muti, lai no tavas rokas noņemtu, lai no tavas rokas noņemtu tava brāļa asinis. Jo tu apstādāsi zemi, bet tā vairs nedos tev savu, spēku, jā, laikam, man kaut kas pazūda, tagad ir roka aizķēri, jā, spēku. Nu, kas tam man te notika vispār? Arī atsot pazūdīs. Tā, šitas ir labāks variants. Tomēr. Tik kaut kā tik ātri nepazūd viss. Ja? Tātad, Kains. Tātad. Un, aha, Kains, kad tu zemi apstādāsi tā, tev vairs nedos savu spēku. Tekulis un bēgulis tu būsi virs zemes. Tad Kains sacīja Dievam. Mans noziegums ir tik liels, ka es to nespēju panest. Lūk, tu šodien man esi padzinis no zemes virsas un tavu acu priekšā man jāpaslēpjas. Teklus un bēglus es esmu uz zemes kļuvis. Un tā tālāk, tur ir daudz ko lasīt. Ja? Bet es nu tālāk tā kā negribētu lasīt vairāk. Tātad, ko es par šo gribu teikt? Bet mums ir iespēja apstāties. Un ir mums tā reizēm, jā, ka mēs bēgam viens no otra, mums negribas acīs skatīties. Kāpēc bieži negribas acīs skatīties? Mēs esam nodevuši savu brāli, zin kur, virtuvē runājot pa kluso. Bet tavs sirds runā, ka nav pareizi. Nu, nav pareizi, nu, nav tev tiesības tiesāt viņu. Nu, nav, neesi tu labāks par viņu, ne piecis kapēks, ne. Ja? Un mēs nevaram skatīties acīs. Ja mēs lasām par Kainu, viņa seja palika dusmīga arī. Viņa pārvēršas, vaipsti pārvēršas. Tu nevar tik vienkārši smaidīt otram cilvēkam. Nu, ir tāda, kur uzliek tādu masku, tādu smaidiņu, ja? Bet es gribu teikt šodien, ka mums jātiek pie šīs pilnīgās mīlestības. Lai šis smaids būtu paties. Un tu acīs varētu skatīties patiešām. Ja? Un tas, ka mēs kļūdamies kaut kur, tas nenozīmē šodien, ka mēs nevaram atgriezties šajā pareizajā stāvoklī. Mēs varam. Mums ir iespēja, mums Dievs ir devis šo iespēju, šo laiku vēl. Mums ir Kristus. Un tad, kad tu domās par Kristu, kad tu vairāk domās par Kristu, nevis par to cilvēku, un tu domās par to, kāpēc ir kaut kāds notikums manā dzīvē, man sāp ar, man kaut kas nepatīk, bet tu domāsi, bet manā dzīve ir Kristus, tā, tad es staigu ar Kristu kopā tā. Tad svētais gars mani vada. Es atzinu Jēzus Kristu par Dieva dēlu, un tagad Dievs dzīvo manī. Un viņš mani vada pa zemi. Tā, bet tagad mans brālis vai māsa, viņi arī atzina Jēzus Kristu par savu kungu. Kas, ka tu atzini? Ja? Tavs kungs ir Kristus? Ja? Daiga, tavs kungs ir Kristus? Viņš ir Dieva dēls? Tu, jūs atzīsiet, kas atzīst, ka Dieva dēls? Jēzus Kristus ir Dieva dēls, pats ir maks. Ja, viņš tad šie visi, vai tad pacel vienreiz rokas, un paskatījums citu uz citu, paskatījums apkārt. Visi pacel rokas. Tad tas nozīmē, ka visos šajos cilvēkos ir Dieva dēls. Un tagad sāc domāt, kā tu izturies pret to, kurā iekšā ir Dieva dēls arī. Ja? Nu, tā, padomā. Un es vakar par to sēdēju un domāju. Jo tā ir tā pilnība. Kad tu palasīsi šo te vēstuli, pirmo Jāņa vēstuli, tur tu sāks domāt bišķi savādāk. Tad, jo te ir teikts, ka arī mums ir jādzīvo citam priekš citu. Un Dievs mums ir salicis no savas gribas pēc kaut kādās vietās, kur mēs kalpojam.
Tā mēs runājam arī šajā nakts lūkšanā, ka mums ir būt grūti būt vienā mācībā visām draudzēm pilnīgi, jo mums ir katrai draudzēs savs aicinājums no Dieva, arī savs mērķis jāpiepilda. Mēs esam Kristus miesa, bet miesa ir daudz sistēmu un daudz orgānu, saprot, ja? Un katrs orgāns kaut ko rada, kaut ko dara, un tas viss Dievam ir vajadzīgs. Bet ko mēs varam? Mēs varam kopā lūgt un slavēt Dievu. Pat ja mēs daram kaut kādas citas lietas, ko otrs tikai nesaprot, bet mēs varam mīlēt viens citu, mēs varam būt citam blakus, mēs varam gribēt redzēt otru acis un nebēgt viens no otra, saprot? Un lai zeme nebrēc uz Dievu, tāpēc, ka, nu, viņai bija jādzird šie vaidi, ja? Mēs to visu varam. Un Dievam patīk tas, ja? Viņš tik vienotībā ir spēks. Man patīk, ka mani bērni sapulcējas kopā. Viņš tajā redz kaut ko ļoti varenu, Dievs. Viņš ir lielas lietas darīt tajā vietā, kur viņa bērni sapulcējas kopā un labprātīgi apvienojas šeit Kristus miesā, jo katrs cilvēks ir maza daļa no Kristus miesas. Saprot, kas ir interesanti? Tad mēs lasījām, ka baili nav mīlestībā, bet pilnīga mīlestība aizdzena bailes. Mūsos ir bailes, bet šie pilnīgā mīlestība aizvien bailes. Tad paskatāmies, kā Dievs savu pilnīgo mīlestību parādīs. Trešā nodaļā runāts, tagad es pārlecu uz citu, varbūt tālāk. Trešā nodaļā runāts par to, kā Dievs ir parādījis savu pilnīgo mīlestību. Un šie pilnīgā mīlestība ir tajā, ka viņš ir Dievs mums savu dēlu. Man liekas, trešajā, ja ceturtajā. Es sameklēšu. Tātad sameklējam. Kas te pazūd. Tā. Nu būs. Tā tad. Vēlreiz atcerēsimies no 4. Nodaļas. Ne, tā ir trešā nodaļa. Trešā nodaļa, tā panta 16. Jā, kur viņš teica, mīlestību mēs esam iepazinuši no tā, ka viņš savu dzīvību par mums ir atdevis. Un ja tu esi pieņēmis šo dzīvību, tad tu pieņēmis esi Jēzus Kristus par savu kungu, jā? Cik arī mums pienākas savu dzīvību atdot par brāļiem. Būt par šiem sargiem, jā? Tas ir normāli. Un te ir vēl teikts, tālāk ir. Dievs ir mīlestība. Kas nemīl, nepazīst Dievu. 8. pāns, 7. nodaļa. Jo Dievs ir mīlestība. Tā ir atklājusies Dieva mīlestība mūsu vidū. Dievs savu vienpiedzimušo dēlu ir sūtījis pasaulē, lai mēs dzīvotu cauri viņu. Cauri viņu. Es dzīvotu caur viņu, viņš caur mani, ja? Tad vai es esmu spējīgs tā mīlēt savu brāli par visām lietām tik tā, kā Dievs mīl mani? Es pats to nespēju, es to varu tikai tad, ja Dievs mani mīl, un es sāku domāt, bet ja viņš mani mīl, visu kaut ko man piedod, un es jau zinu savā dzīvē, kā viņš man visu ko piedod. Un kā viņš man ļauj laboties, un kā es arī neesmu perfekts, tad kāpēc es no tā otra prasu perfektumu? Kāpēc tam otram pārmetu? Un mēs pieejam Dievu, mēs ticam Dievu, mēs viņam droši ejam lūkšanā, klāt arī tad, kad mēs esam kaut ko nepareizi izdarījuši, kāpēc? Tāpēc, ka mēs ticam, ka viņš mūs mīl, un mēs ticam, ka tā mīlestība ir tik pilnīga, ka viņš var mums piedot. Un ka tu sāc, tev jāsāk domāt, bet man arī jāsāk piedot saviem brāļiem.
Man nevajadzētu tagad skatīties, ko tas dara. Man vajadzētu tikt galā ar skaudību. Man vajadzētu tikt galā ar greizsirdību. Man vajadzētu tikt galā ar sāncensību. Jo tas viss dar beigās ir tāds sāpes. Ir tāda normāla sacensība, bet ir sāncensība. Tas ir drusku savādāk kaut kas. Dievs saka, ka viņš ir parādījis, ka viņš mūs mīl tā, ka viņš atdeva pašu dārgāku. Man ir jautājums vecāk. Jūs varētu savu, kaut tev ir 10 bērnu, tu varētu vienu bērnu atdot daļu citu. Nu, tas ir jautājums. Un tā mums jāsaprot, kā viņš mūs mīl. Ja? Cits teiktu, laikam tas Dievs nav mīlējis savu dēlu. Jēzus droši vien. Ja? Viņam bija viena privilēģija. Viņš zināja, ka viņa dēls atcelsies augšā. Nu, viņa bija cita drusi, bet vienalga tās bija šausmīgas sāpes. Tā bija ilga šķiršanās, viņš 33 gadus neredzēja savu dēlu. Dēls bija šeit uz zemes. Arī, teiksim, ja tu zinā, ka 33 gadus savus bērnu neredzēs, nu, tu arī būtu gatavs uz to, es domāju, ka ne visi. Ja? Par tām lietām redzēm padomāt. Un viņš tādā veidā parādīja šo mīlestību. Mēs, ja tu pieņem šo mīlestību, tad lūdzu sāc kaut ko savā dzīvē mainīt, un tu vari apstādināt, tu vari valdīt par šo grēku, tas lielākais grēks faktiski ir tas, ka tu nemīli citu. Ar to sākas visi citi grēki, nu tur viss tālāk aiziet jau, ja? Kā mēs mīlam citu? Un jautājums, ko tad nozīmē mīlestība, ja? Tad mums jāatgriežas atpakaļ korintiešos. Kas ir mīlestība? Tā neskauš, tā ir lēnprātīga, tā visu piedod, ja? Nu, tagad, nu, piedod visu visiem, a? Nu, nav vienkārši. Bet tad, ja tu to sāksi gribēt darīt, tu viens pats to nevari. Bet ielūdzi svētais gars palika to, ko tēvs atstāja šeit uz šīs zemes. Caur Kristu. Kas palika šeit uz šīs zemes? Svētais gars palika. Tas ir spēks no debesīm. Mīlestības spēks, piedošanas spēks, radīšanas spēks. Tāds, ka var piecelt no miroņiem augšu. Un šis te mīlestības spēks, tas ir, viņš ir mūsos, mēs vienkārši to neapzināmies. Mēs tāpat kā Kains izsaucam uz lauku savu to, un tas bija Raims, saka, tur tiekam galā, tur tagad. Ja? Bet Dievs saka, apstādin, valdi pār to. Valdi pār to, vairāk skaties uz savu dzīvi, netik daudz uz citu dzīvē. Dzīvojot kopā ar Dievu, mums vairāk jāskas uz sevi, nevis to, ko otrs dara. Un tas nav attaisnojums, kad kāds saka, vai tur tajā draudzē cilvēks tur tā uzvedās un šitā, nu, tur jau, tur laikam Dieva nav vai kaut ko tādu. Ko tu zini, kāds tu izskaties no malas kādam citam, ko tu dari savā dzīvē? Kas tavā guļamistabā notiek? Kas tavā virtuvē, tavā pieliekamā notiek? Un kā cits uz tevi skatās? Ko tu tiesā citus? Kā tu savu Dievu prezentē? Dievs saka, ka viņš ir prezentējams, viņš ir parādāms, viņš var parādīties cilvēkos tikai tā, ka mēs mīlam citu. Tikai tā, ka mēs piedodam citam. Tikai tā, ka mēs turamies kopā. Tikai tā, ka mēs kļūstam par cita sargiem. Ka mēs sargājam otru, nevis kaujam, tā kā Kains ar Ābeli, ja? Tur ir tā starpība. Un šī pilnīgā mīlestība, viņa noārda baiļu sienu. Es pat vēlkam nevaru līdz galam izrunāt to, kas ir šī pilnīgā mīlestība. Es tā kā cenšos, ja? Dievs parādi, viņš atdod. Viņš atdod. Tu nesi kaut kādu upuru. Varbūt tev sāp, bet tā ir pilnīga mīlestība. Un tā no ārda bailes. Kādas bailes? Varbūt ir tas otrs cilvēks, viņš netiek galā vēl ar sevi. Tu viņu nepiņi, tāpēc tev bailes no viņa. Bet tad, kad tev ir pilnīga mīlestība, tu ej pie viņa jau klāt ar tādu domu, kad tu teiksi, es nevaru piedot, es nevaru pasmēt, bet svētais gars palīdzi man. Tu pazīsti Dievu, tu sāc, svētais gars palīdzi man piepildīt tā mīlestību. Palīdzi viņam piedot, palīdzi viņam patiesi uzsmārties. Es negribu, lai tur ir teātris pa vidu. Palīdzi man patiešām. Un zini, svētais gars sāks darīt kaut kādas lietas. Svētais gars sāks darīt kaut kādas lietas. Un bet mums ir bailes joprojām. Mums ir bailes no, arī, ka Dievs mums nepalīdzēs. Un tas ir tas, kāpēc mēs nevaram Dievu valstību mūsos nevar ienākt. Un kāpēc Dievs nevar mūsu dzīvēs parādīties. Mēs arī no viņa baidāmies, no brāļa baidāmies. Mēs pat no vīra īsti neusticamies. Mēs bērniem īsti neusticamies. Mēs vakar pēc šī teātra runājamies. Sabrīdī, ja? Kā tas ir? Nu taču atzīsies, nu ir tā.
Ļoti mīli. Un tad ir kaut kāds moments, ka tāds, kaut kas tur tā kā nesenāk. Tā kā, nu, nav tā kā tu domā, nav tā kā tieši tā kā tu gribi. Nav tā kā, un tur pat, es pat esmu redzējusi, ka starp vīru un sievu tāds sāncensība kaut kādi iet. Pat kaut kādās finansēs, kaut kādās tās lietās. Tā ir, tas ir stulbi, bet tā ir. Nu, kur tu vēl pa brāli svešu, tu rūpēsi par savu vīru un sievu, tu tā kā baidies no viņa, jā? Tā kā neno, tā kā visu laiku tik noliek, cilvēki divi kopā, tikai noliek viens otru. Protams, arī, nu, reizam arī izturās tā, nav tā tikai, ka paniekam to dar, jā? Bet tad, ja tas tā ir bijis, nu, atzīsties, nu, tā bija, nu, tad kaut kā labojies, un tu tevi jāsaprot, ka tas cilvēks otrs uzreiz nevarēs tev arī tā, nu, pieņemt, nu, tik vienkārši, jā? Tāpēc abiem šiem cilvēkiem vajadzīgs ir Dievs, gan vienam, gan otram, tad var atjaunot visas attiecības. Citādāk ir, citādāk, man liekas, nav iespējams, principā, jā? Bez Dieva nevar, ļoti grūti. Ja tu tāda veida neskatās uz to. Un Dievs viņš dara lietas, bet mēs vienkārši, mēs nevaram neuzticamies, tas ir pats trakākais Dievam, un es esmu piedzīvējis savā dzīvē visādas lietas, ka Dievs dara, bet cilvēks netic. Un viens notikums bija tāds, ka, nu, zinat, nu, visādi notikumi ģimenēs notiek, vai ne? Un bija kāds notikums, kur, nu, kur vīrs, tā kā nebija uzticīgs sievai, un mēs lūdzām par to. Zinat, kā kristieši, nu, mēs tie fanāti, tie sektanti, tie pārāk daudz lūdzam, ņemamies tur kaut ko tur, kaut kādā muļķīgā grāmatā uzticamies, bet mēs ticam. Un mēs lūdzam pēc tā vārdu, mēs cenšamies ticēt, ka Dievs palīdzēs. Mēs cenšamies ticēt, ka Dievs iejaukšies šajās visās situācijās. Ja tu neatlaidīgi lūgs, nevis tā vienreiz atnāks uz draudz, lai citi palūdz, un es iešu mājās, darīšu to pašu, ko vienmēr, man nav laika priekš Dievu, tā man nav laika. Nē, ja tu pats arī tā iesiši, ja tu dvelties tam laiku, ja tu klieks, ja tu brieks, ja tu mainīsi sevi, ja tu gribēsi šīs attiecības, nu, lai viņas būtu labas, ja? Un tu sevi pa priekšu mainīsi, un tu tērēsi laikam tam, lai pavadītu kopā ar Dievu, lai tavu iekšēni izmainās. Un šī sieviete, viņa mainīja, viņa mēs tikāmies ar viņu bieži mainīja šos, nu, mēs kopā daudz lūdzām, runājām par Dievu, bija izmisums, bija arī neusticība, un Dievam neticēja, gan tam vīram neticēja, gan visādas lietas, gan arī tas, ka tas Dievs arī kaut ko tur izdarīt, tajā visā lietā, ja. Un tagad pienāk moments viens, kad viņa man zvana un saka tā, viss, mans vīrs laikam, tagad viņš laikam ir ar to otru cilvēku kopā, viss, kāpēc tu tā domā? Bet es atkal man iekšā lieciet, ka tas nevar būt. Es jūtu, ka Dievs man pilnīgi svētās, ka saka, nē, tā nav patiesība, nebaidies, tas nevar būt tā, tas tā nav. Bet šī sieviete saka, nē, viņi ir tur vienā vietā, es zinu, tas ir tur, mums ir vēl viens tur dzīvoklis, un tur ir, un mašīna stāv pie durvīm, un viss notiek, un es tagad visus tur bungāšu augšā, es vienreiz visu tur izdarīšu, un vienreiz mēs visu nobeigsim līdz galam, un nekas nenotiek, un cik te var lūgt, un viss kaut kas. Bet man iekšā liecība, ka nē. Bet tas sieviete nomet klausu. Es saku, Dievs, tad tā var būt. Es arī sāku kliekt uz debesīm. Pēc laicīgi man zvans. A, kungs, ka man ir kauns no Dieva un no Tevis. Apžēliņ, Dievs ir varens. Man ir kauns. Kas notika? Es arī tagad, nu, jo es ir viņa, no man sataka to ticību, jo gan es izsit laukā jau. Viņš saka, iedomājies, man viņš zvana. Tikko nolika klausu. Un kas tad bija? Viņš saka, klausies, kur tu esi? Es tev gaidu. Kur tu man gaidi? Nu, pie darba tā, ko tu man pateici. A, kā tad es tev nevarēju sazvanīt? Nu, es bezmīdzis. Un tagad es atbraucu tev pakaļ, visi kārtībā. Kur tu esi? Kur tu vandies apkārt, vai ne? Un tagad šī sieviete iet lejā pa trepiem, kur nu viņa gribēja pa tām durvīm visu tur laust augšā un darīties un ņemties. Un tā, tās bija bailes no tā, ka Dievs nav, bailes no to, ka nu viss turpinās un nekas neapstājas, nekas nemainās, ne Dievs palīdz, ne cilvēki, nekas nav, viņa pilnīgi bezizējā. Un tās ir bailes. Un tagad šī ir pilnīgā Dieva mīlestība, ja? Viņa atnāk, viņa kaut ko izdara tavā dzīvē, tu tomēr tiecies pēc viņas, vai ne? Un viņa saka, iedomies, kā var iznākt pie tās mājas treptāpas, patiešām stāv tieši tādas markas mašīna, tieši tādā krāsā, tieši tādi numuri, tur kaut kas bišķiņ numuros. Viens kaut kā cipars tikai vai burts, nu kaut kas tur nesakrīt, ja? Bet ļoti maz, viss pārējais sakrīt. Tu iedomies, kā vēlns var tevi izsist laukā. Nu šis un viņš cīnās, lai mums nebūtu šīs pilnīgās mīlestības, lai mums būtu baili visu laiku, lai mēs neusticētos nevienas otram, ne Dievam, nevienam mēs neusticētos, saproties. Un tā mēs ejam pa šo zemi tā kā Kains, kā tekuls un bēguls, saproties. Nezinām, kur pieķerties, ja?
Un Dievs tev šodien grib teikt atkal un atkal, nāk Kristus dzimšanas diena. Viņš ir dzimis, lai mēs viņu pieņemtu un sāktu uzticēties bez bailēm. Un ne tikai Dievam, bet arī, arī šo mīlestību laist caur sevi cauri un sākt uzticēties sev apkārt esošajiem, saprot? Tā pilnīga mīlestība nav baiļu, jo mīlestība nes mokas. Dievs saka, apstādini, tā kā kainam apstādini šīs mokas, jo viņš mocies ar to, ka Ābels ir labāks par viņu. Viņš gribēja, lai viņa, viņš domā, ka tad viņš mokas apties, ka viņš nebūs blakus vairāk. Ar to nebeigsies. Tas ir tevī, nevis tajā otrā. Tas ir tevī. Tevī pašā šīs bāles ir jāapstādini. Un par brāļiem un māsām runāt, es tā lasot vēl un vēl šo te rakstvietu, ir, jā, ja viņš ir brālis, ja viņš atzīst Jēzus Kristu par savu kungu, tad viņā arī ir Dieva gars. Uzticies tam, ka Dievs arī ar viņu strādā, arī ar tevi strādā. Saprot? Viņš strādā, viņš turpina strādā. Tikai viena lieta ir, lai varētu mēs šajā mīlestībā plūst un būt, mums ir visu laiku jāpieskaras tajā mīlestībai. Mums ir jāsatiekās ar krustu, mums ir jāgrib šis krusts. Mums ir jāsatiekas, mums ir jāpārdomā, kas viņš ir, mums ir jābūt šajā pielūksmē, mums jābūt ir lūkšanās. Tas mums dod spēku, jo viņš atnāk savu sauc vidu, kur viņu to pielūdz. Viņš atnāk tur. Tagad tavu tici, tu tici, ka viņš atnāk. Un viņš katru reizi grib tevi iepriecināt, viņš katru reizi tevi grib stiprināt, viņš katru reizi grib tevi uzmundrināt. Viņš grib tevi pateikt, nebaidies no šīs pasaules, es esmu ar tevi. Nebaidies no šīs pasaules, nebaidies saviem brāļiem, es viņiem par sargu otrādi iestājies par viņu. Un tev nebūs bailes vairāk. Iestājies par viņiem. Nevajag tikai visu domāt, ka viss slikti, slikti. Nē, tev ir dzīvības gars tagad. Tev ir dzīvības valdnieks tagad. Viņš dos tev dzīvības sulu un mainīsies viss. Un nevis, ne, tas, protams, tas nebūs tā, ka tev tā visu tā uz paplāts atnesīs. Tā arī šai sievietē, par kas runāja, tas arī viņai nebija tāpat. Viņa ilgi gāja un lūdza un cīnījās ar sevi. Viņa cīnījās ar sevi, viņa neredzēja nekādas izmaiņas apkārt. Bet vienalga viņa cīnījās. Un tad bailes nāk un tā ticība aug un viss tur kopā un cīņa notiek. Lai cīņa notiek. Un tev nav bijis neviens aizstāvs. Un nav bijis, kur pieķerties. Un kā tas var notikt? Tāpēc, ka tu maini sevi. Tu cīnies ar sevi, tu cīnies par šo mīlestību pilnīgo, tu cīnies, lai tevi būtu šī uzticēšanās, tu dzem prom bailes, tā ir liela cīņa, cīnīties ar bailēm sevi. Tā nav tā, ka tu ar to tu uzvaries bailes citā cilvēkā. Jā, varbūt šis cilvēks no tevs mazāks baidīsies, jo tu sāks viņu lūgt, tu skatīsies viņam acīs, tu viņam piezvanīs kaut ko, tu viņu parunās ar viņu, ja? Teiksim, te ir vēl teikts par to mīlestību tālāk. Tur, kur es lasēju, ka mums vajadzētu arī, ka mums arī pienākas ar trešā nodaļā, ja? Ka mums pienākas 11. Kaut kāds pants bija. Te tālāk ir, tad mēs lasījām par to, ka mums pienākas, ja? Arī citus mīlēt, ja? Par to Kainu tur bija jautājums. Un trešais nebūs, par to Kainu pagaidiet. Katrs, kas savu brāli ienīst, ir slepkava, un jūs zināt, ka neviens slepkava nepatur sevī mūžīgo dzīvību. Tad te ļoti nopietnas jautājums šis ir. Nu, no tā mēs saprotam, esam nopratuši mīlestību. No tā mēs esam nopratuši mīlestību. Tu padomā par tiem vārdiem, par katru atsevišķu. Nopratuši mīlestību. Ka viņš savu dzīvību par mums ir atdevis. Tad arī mums pienākas atdot savu dzīvību par brāļiem. Bet kam ir laicīga, un tagad it kā tāds, kā tas varētu aptvērt notikt? Kam ir laicīga manta, un viņš redz savu brāli ciešām trūkumu, un aizslēdz viņam savu sirdi, kā gan Dieva mīlestība paliktu viņā? Bērniņi, nemīlēsim vārdiem, nedz ar mēli, bet ar darbiem un ar patiesību. No tā mēs zināsim, ka piederam patiesībai un varēsim savā sirdī viņa priekšā, savu sirdi viņa priekšā klusināt, ja? Ka, ja mūsu sirds, mūsu
mūs pazudina. Mums ir momenti, kad sirds mūs ir pazudināt. Šis raksts runā par to, arī par to Kainu, ka tā sirds viņu pazudināja. Tur nebija šī Dieva bauša liekšā. Mīlēt otru. Nebija vēl. Šis tam pa sargu jābūt. Ja? Un, ja šie bauši ir mūsu sirdī, tad tā sirds centīsies domāt. Nē, man otrs arī jau, kāpēc? A, viņš arī Jēzus Kristu. Viņš arī Jēzu Kristu. Viņš arī mīl Dievu. Nu, viņš tur nav tā vēl izmēst. Nevar jau redzēt pēc tiem darbiem un augļiem un tā. Nu, dažādi augļi ienākās dažādos laikos. Varbūt tieši tu esi tas, kam jābūt viņam klāt un ar ko viņš tur kaut kādu notikumu notiks un viņā pieaugs augļi. Varbūt viņš klups, varbūt tev sāpēs, kad viņš klups, jo tu viņu pieturēsi. Varbūt viņš tev uzgāzīs kaut ko virsū, kā mazs bēbīts. Zini, kā bērniņi notājas otru, ja? Tad mamma reizēm dusmīga, bet viņai pāriet atkal, ja? Nu, tas tad tāpatās. Tu būsi blakus savam brālim, kam ir brālis aug. Varbūt arī tā būs. Bet tu viņam piedos, tāpēc, ka viņš aug. Tu ticēsi, ka tu audz, un nevienmēr visi to redz, ka tu audz, bet tu audz. Nevienmēr visi redz, ka tu krīt, Dievs to redz, bet ir kāds, kas tev palīdz piecelties, vai ne? Tādā veidā. Tātad. Dievs ir varens. Un Dievs daudz ko var izdarīt. Un viņš dara, tad, kad mēs neredzam. Tas ir tāpat, ka es runāju par šo sievieti, kad varenais Dievs neredzamais bija kaut ko izdarījis tur tajās svešajās attiecībās ar šo svešo sievieti. Viņš bija kaut ko izdarījis. Un šis vīrs, viņš nedarīja vairs tos darbus. Manas uzdevums ir palīdzēt šai sievietē piedot viņam. Piedot viņai. Lai viņa var piedot viņam un turpināt dzīvot, jo tas nav viegli. Kā piedot? Tad cilvēks tev ir nodevis. Ja? Un nevis tikai sievas priekšā, bet arī cilvēku priekšā. Arī citi to zināja. Tad kā mīlēsim, kā sargāsim? Ja tev ir kas padalies ar kā, tu redz, varbūt tev nav daudz, bet tu redz, ka tev blakus vienam cilvēkam nekā nav. Es gribu teikt, neesi tāds, tā kā Kains. Es nezinu, kur mans brālis, es nezinu, lai kāds cits padomā. Ja viņš tev ir blakus, un tu viņu redzi, tas nozīmē, ka Dievs šo notikumu ir sataisījis. A kāpēc tu tur esi blakus? Un es tev pateikšu, tev nekad nebūs sliktāk, ja tu palīdzēsi tam otram. Nekad! Centies otram ieliet krūzīt kafiju, nevis gaidīt, kamēr man pienesīs klāt. Centies otram palīdzēt ar kaut ko. Nevajag gaidīt, kāpēc tu viņš man nē? Nu, viņš nav izaudzis vēl Kristus mīlestībā. Viņš vēl nav gatavs sargāt otru. Viņš vēl nav gatavs mīlēt otru. Varbūt tā mīlestība nav pieaugusi viņā. Neskaties uz viņu, cīnies par savu mūžīgo dzīvību. Cīnies par to, lai tevī tā dzīvība nepazūd. Kādā veidā? Esi tu savādāks. Esi tu tāds, ka Kristus ir tevī. Nomet šīs bailes. No kā? No tā, ka tu vari būt atgrūsts. No tā, ka tev var pateikt sliktus vārdus. No tā, ka tevi var nemīlēt. Nomet šīs bailes. Pasaka, manī ir šī pilnīgā mīlestība. Es varu piedot, jo mīlestība ir lēmums. Un es esmu pieņēmis lēmumu, ka es būšu ar šiem cilvēkiem kopā un es piedošu viņiem. Pat ja man nebūs viegli. Tas vienalga nāks man par labu. Kāpēc? Jo es palieku taisnībā. Jo tur ir vēl rakstvietas, ka tu lasīsi, kas grēko, tas zaudē taisnību. Tas nav taisnis. Es tur tik tā neliešu iekšā. Bet es gribu uz vienu jūs vēlreiz aicināt. Padomāsim par šo pilnīgo mīlestību. Un šā pilnīgā mīlestība, tā ir aprasīt korintiešos. Ka mīlestība tā ir lēnprātīga. Tā visu piedod. Tā visam tic. Tiedomies, visam tic. Nu, tici nu tagad savām kaimiņenē, ne? Ko viņi tur stāstīs. Visiem pilnīgi tev nav jātic. Bet jāmēģina. Vismam tiem šiem brāļiem Jēzu Kristu ir tādi, kuri saucas par Kristus brāļiem, bet viņi nav. Viņi nav. Un tev svētais gars pateiks, kā tur ir. Un tu zini, ja tu būsi Dievā, tu jūtīsi, ka otrs melo.
tu jūtīsi, tu šo garu atpazīsi, jo tu pats vairs nemelo. Tas ir tieši tāpat, ja tu vairāk nesmēķē, tu jūti šo garu, tas nāk caur miesu otram cilvēkam ārā. Tu nevar to noslētoties, viņš cenšas ļoti, bet beigās var atpazīt. It sevišķi, ja tu esi bijis kādreiz smēķētais kaislīgs, un pēc tam tu esi atbrīvots, un pēc tam atkal tu, tie receptori tev atpazīst to ļoti. Ja? Un tāpat, ja tu kādreiz meloji, tu vairs nemelo, tu atpazīsi to visu. Es zinu pēc sevis, ka man tā ir. Es jūtu, ka cilvēks melo. Es reizēm nevaru pateikt tieši, ko man nav jau devis man tādas tiesības un tādas varu iet otru cilvēku tur galvā un pētīt, kurš tur melo. Nē, es nezinu, bet es jūtu, ka mani maldina. Bet to es jūtu. Mani maldina. Un neko nevaru. Es jūtu to un es to vairs neņemu nopietni. Es nepārmetu, es nedusmojos, bet es neņemu galvā. Tāpēc, ka cilvēks, kad runā, tad es, nu, ja es ņem ticu, tad es ņemu vērā, ko viņš saka, un es izējot no tā rīkojos. Es izējot no tā rīkojos. Jo es arī kaut ko plānoju, kaut ko, visu laiku notiek notikumu, nepārtraukt notiek notikumu. Visu laiku, vai ne? Un tu rēķinies ar to. Tā tas ir. Svētais Gars tev palīdzēs arī tajā. Nevajag baidīties. Viņš palīdzēs tev pat no meža tikt ārā. Viņš palīdzēs tev visādas lietas izdarīt. Te mums saniem ir vesels stāsts, kā viņš Svētais Gars no meža ved ārā. Kā puisis apmaldījās lielojas Dundagas mežos, kas zina, kas ir Dundagas meži. Tie lielākie meži Latvijā. Un tur tikt laukā, nevis tik vienkārši, un tu sāc uz riņķi staigāt. Un tad ir viss. Jā. Un tad ir tas moments, kad ir jānokrīt ceļos un ir jāsauc uz Dievu, un Dievs atnāk un palīdz. Un tu tiec ārā, tu kaut kā pēkšņi nonāc kaut kur kaut kā cilvēki vai kaut kas sāk kaut kas kārtoties. Uzticies viņam. Un uzticies, ka otru cilvēku tieši tāpatās Dievs ved ārā. Pat ja viņš ir grēko, pat ja viņam tur kaut kāds lietas notiek, tas viss ir, ja viņš patiešām vienlaicīgi meklē arī Dievu, tas ir process. Mēs uzreiz, nu, mums tā ir, ka mēs uzreiz visus netīrums tajā dušā nenomazgājam. Mēs arī ejam katru vakaru dušā. Nu, tā ir. Vakar bija dušā, šovakar atkal jāiet. Nu, ko darīt? Tā ir. Mēs maināmies. Man patīk, ka viena fizioloģija viņa teica, ka cilvēks 5 gadu laikā pilnīgi nomainās. Šūnas nomainās 5 gadā. 5 gadā. Pilnīgi visas šūnas cilvēkā, tu esi jauns cilvēks pēc 5 gadiem. Pilnībā jauns. Iedomājies? Tu izskaties tāds pats tā, bet iekšā visi ir nomainījies. Un to saka tie, kas darbojas tur tām visām tām lietām. Tur viņi zina visas pa mūsu šūnām. Ja? Tu esi jauns, radījums Jēzu Kristu, un tā ir patiesība izrādās. Mūsos visu laiku ir kaut kas jauns. Es tā klausījos to, ko viņi stāstuši zinātnieki. Es domāju, Dievs mums devis vārdu, kas ir patiesis. Tu esi jauns, radījums Jēzu Kristu, un tu nemaz nemelos. Dievs tev visu laiku atjauna, viņš tā ir uztaisījis. To vispār nevar apstādināt. Un tu esi brīnišķīgi radīts, to Dieva vārds saka. Brīnišķīgi radīts. Tu droši pat arī tam, cilvēkam, kuram tev nevienmēr liekas, ka viss ir pilnīgi brīnišķīgi, tev viņš jāierauga tādu, kā Dievs viņu pārtaisīs savādāk. Jo Dievs arī tev saka, tu esi brīnišķīgs, tu esi uzvarēties, tev dzīve būs cilnīgi citādāk. Kāpēc? Jo viņš redz to, kāds tu būs pēc tam, ja tu iesi kopā ar viņu. Šī pilnīgā mīlestība noārda bailes. Un te teica, kam ir bailes, tas nepazīst mīlestību. Kurā paliek bailes, tas nepazīst mīlestību. Par mīlestību ir jācīnās. Par mīlestību jācīnās. Piektā nodaļā teikts, ik viens, kas tic, ka Jēzus Kristus ir no Dieva dzimis, un ik viens, kas mīl to, kas viņu ir dzemdinājis, mīl arī to, kas no viņa ir dzimis. Padomā, piektais nodaļa, pirmais pants. Tātad, ik viens, kas tic, ka Jēzus Kristus ir no Dieva dzimis, tas pirmais solis. Un ik viens, kas mīl to, kas viņu ir dzemdinājis. Jo tur ir tā, tas, kas mīl, iepriekšējos pantos ir teikts tā, jo tu tur sīki lasīs. Ik viens, kas tic, kad Jēzus Kristi ir dzimis, kad Jēzus Kristi ir Dieva dēls, tas paliek tēvā un dēlā. Nu, tāpēc šeit ir teicis, kas tic, ka Jēzus Kristus ir, ka Jēzus Kristus ir no Dieva dzimis, tad Dieva dēls, ja? Un ik viens, kas mīl to, kas viņu ir dzemdinājis. Tikko tu tici, ka viņš ir Dieva dēls, tu tici arī tam, ka Dievs ir Dievs. Un ka Dievs viņu dzemdinājis. Tas ir tāds divkāršs tāds pierādījums. Un ik viens, kas mīl to, kas viņu ir dzemdinājis, mīl arī to, kas no viņa ir dzimis. No tā mēs noprotam,
ka mēs Dieva bērnus mīlam. Un kas ir Dieva bērni? Dieva bērni ir tie, kas tic, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls. Tādu pierādījumu. Tie, kas tic, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls, ir Dieva bērni. Tad viņa ir no Dieva dzimuši, tāpat kā Kristus. Ja Kristus ir mīlējis tevi atdodot sevi, un tu ar tagad esi Dieva bērns, tev arī ir jāatdod sevi, jo tam Dievs mūs rada. Un ir jāsargā savus brāls, un ir jāmīl savus brāls ar šo pilnīgo mīlestību, un tā mūsu starpā pazudīs bailes un valdīs mīlestību. Jo šī ir Dieva mīlestība, jo šī ir Dieva mīlestība, ka turam viņa baušļus, un viņa baušļi nav grūti, jo viss, kas ir dzimis no Dieva, uzvar pasauli. Un šī ir uzvara, tā uzvara, kas uzvarējusi pasauli, mūsu ticība. Kam? Jēzum Kristum, Dievam un arī savam brālim. Ka viņš mainīsies, ka viņš arī tic Jēzum Kristum, un viņš arī mēģinās atdot sevi citiem, un tad, kad tev vajadzēs, viņš atdos sevi priekš tevis. Saproti? It kā viss ir vienkārši. It kā ir tik vienkārši, ka mūsu galva reizi nevar saprast to, vai ne? Jo vēl saka, nē, viss ir daudz sarežģītāk, viņš tev mēlo, viņš saka, viņš mēlo, ka viņš ir dievdās, viņš mēlo, ka viņš tic Jēzum Kristum, viņš kaut ko tur nedara, viņš tur kļūdījās kaut kā, tur nepareizi izdarīja, bet tu arī visu laiku kļūdies. Un tu arī prasi Jēzum Kristum piedošanu, un tev arī vajag šo piedošanu visu laiku, šo pilnīgo mīlestību tev vajag, lai tev kāds piedod, saprot? Ik dienas tu kaut ko aplām izdari, tā nav? Es vien pati tādu grēcinieci, ko ik pa laikam prasi Jēzum piedošanu. Bet es esmu taisnā, kāpēc es paprastu piedošanu. Un es zinu, ka viņš man piedod. Bet vajadzīgs arī kā cilvēks uz zemes, kas piedod. Saprot? Un tad ir viegli būt kopā. Un tad nav tā. Es vien pat mājās varu lūgt. Bet kopā es kaut kā nevaru. Man kaut kas traucē. A, ko tu darīsi debesīs? Jautājums tāds liels man ir. Ja tu tā nevar mazā draudzītē būt kopā, tev visi tā traucē dzīvot. Tur ne tāds apģērbies, tur ne tāds skatās, tur ne tāds, ko tu darīsi debesīs? Mums jātiek tam pāri, tas ir jāuzvar. Tās ir kaut kāds bailes, ko vēlns ieliek mūsu sirdī, no sirds pārpilnības mute runā, un mūsos vairojas bailes, nevis ticība. Bet Dievs grib mums pateikt, ka mums viss ir dos, lai mēs uzvarētu šo pasauli, jo bailes ir pasaulē. Tāpēc Kristus ir nācis, lai uzvarētu šīs pasaules bailes. Lai uzvarētu šīs sāpes, lai uzvarētu šo nodevību, jo pasaule visu laiku kāds kādu nodod. Arī draudzē tas notiek, kāpēc? Tāpēc, ka mēs atnākam uz šeieni tādi, kādi esam. Un tā pārģērbšanās nenotiek uzreiz. Un tāpēc ir vajadzīga šī daudzā piedošana vienam pret otru, saprotiet? Tā un tā pilnīgā mīlestība, viņa uzvar bailes. Bailes aiziet tad. Šī pilnīgā mīlestība, viņa uzvar bailes, un reizēm Dievs mūs atkal un atkal mūsu dzīvēs parāda, kā viņš mīl mūs un kā viņš piedod un kā viņš palīdz mums. Pat ja mēs neesam tik ļoti viņam uzticējuši, pat ja mēs neesam tik ļoti, nezinu, kādi tu tai Dievā, ja? Viņš vienkārši var sākt mūs lietot. Tas ir tas, ko mēs te runājam, nāks lūkšanā par Dmitriju Makārenko, kurš brauc tagad uz Ķīnu, uz Pakistānu, kur ar automātiem viņu apsargā. Viņš brauc uz Afganistānu, tad viņš sataisies laikam braukt. Ja? Viņš iet tur Doņeckā un tajā Ukrainās, viņš kā tik ir mājās, tā viņš brauc uz turieni, tur, kur šauj, un viņu visu, viņus vispār var tur arī nolaupīt, viskas varbūt, un ved prom šos te nu, pārtikas pakas, un ko, un mūsu draudz arī, mēs arī noziedojam viņiem, lai šie Ukrainē viņi aizved nu, kaut kādas tur pārtikas, vai ko, jo tur viņiem tā, nu, tās mūsu naudas zīmes ir daudz, nu, tur pat to mūsu naudas zīme var ļoti daudz nopirkt, ja? To, ko mēs te varam maz, tur var daudz. Un arī mēs aizvedām, arī Makāriem, ko līdz arī no mūsu draudzienu ziedojam, lai viņi šai evaņģelizācijā, jo tur cilvēkiem vajag Dievu ļoti daudz. Tur visu laiku krīt bumbas, un nu, viņi pazūt tie cilvēki, tur visādas lietas notiek. Ja? Vajag, mums vajag sargāt savus brāļus, tā ir mīlestība. Arī mūsu ziedojumi, tā ir mīlestība. Mēs cenšamies vairot mīlestību. Mēs cenšamies kaut ko darīt tajā ziņā.
Mēs cenšamies kaut kāda par šī mazā draudziet, mēs mēģinām ar saviem draudžu, no draudzes šiem mazajiem ziedojumiem, mums kaut kā sanāk, tomēr kaut kā uzturēt to vietu, kur mēs dzīvojam šo mazo klēti vai kūti, vai kā to var teikt, ja? Un vēl Ukrainā pasargāt kādu brāli ar lūkšanā, bet arī ar kaut kādu pārtiku, ja mums ir. Ja mēs redzam, ka kādam trūkst, mēs aizsūtam. Tā ir mūsu mīlestība. Mēs aizsūtam kaut ko, lai Izrēlā tiktu Jeruzalemē lūkšanām celts. Kam? Tāpēc, ka mēs ticam, ka būs tā kā pēc rakstiem, ka pienāks laiks, mēs atgriezīsim pie Kristu, un tad būs tiem jūdu cilvēkiem, viņiem arī vajag Kristu. Viņiem arī vajag glābšanu. Un viņiem vajadzēs lūkšanu nāmu. Un tur ir cilvēks, Orens, kurš to, par to, kuram Dievs ir licis, uztaisīt šo te kristīgo lūkšanu nāmu tur, Jeruzalemē. Pašā vidiņā. Un viņš to, mums tur tie ziedobi, mums tur ir maziņi, jo mēs maziņi draudzīt, bet mēs sākam pilināt pareizās vietās, kāpēc, jo mēs parādām. Mums ir, mēs mēģinām mīlēt, mēs mācamies mīlēt, mēs mācamies to darīt. No tā mazumiņa, kas mums ir, jo no 5 maizēm Dievs paēdina 6 tūkstoši. Ja? Mēs dodam šīs mazās 5 sviestmaizītes, mums vairāk nav. Bet mēs mēģinām mīlēt. Mēs mēģinām mīlēt arī tā. Piedot un arī pilnīgi tādā, nu, tādā praktiskā veidā arī. Tas arī. Un ko Makārēm to saka? Viņš arī ir iemācies, viņš mīl cilvēkus. Viņš grib viņiem palīdzēt, viņš ziedo ar savu dzīvi, viņš ziedo savu ģimeni, viņš ziedo savu laiku, viņš brauc uz šīm trakajām vietām, jo Dievs viņš aicina, viņš jūt, ka aicina, viņš brauc, viņš saka, man reizēm tā jācīnās, viņš man teica, man mājās ir maz dēliņš aug, es tā gaidīju šo dēliņu, viņš saka, un viņš tikai tur, viņš aug, viņš saka, man reizēm tādu pārmetumu, ka viņš aug praktiski bez manis, bet viņš saka, es saprotu, ka Dieva vārds ir paties, un tur ir teikt, ja tu neatstās, Kristus dēļ, ja tu atstāsi, vai tu var patiesi sekot, tad tu atstāji visu viņu dēļ. Viņš saka, bet es šajā dzīvē es atgūšu viņu. Varbūt, ka mans dēls, ja es viņam sēdētu klāt, tad viņš izraukt par narkomānu tāds pats, kā es biju. Bet tad, kad es studināšu, es zinu, ka Dievs parūpēsies, lai mans dēls nebūtu narkomāns. Varbūt man cilvēki nesaprot šodien, ja viņš saka, nesaprot pārmet, man saka. Man pašam sirds velk pie šī dēļa, saka. Man ir cīņa vienmēr, tas ir liels ziedojums, man braukt atkal uz kaut kurien projām. Bet, ja tu paskaties Facebookā, viņš visu laiku kaut kur ir. Ja? Un viņš saka, un tur notiek vienkārši brīnumi, viņš saka, es nezinu, viņš mīlestību atdod savu dzīvi par citiem, ja? Bet tas nav viņš, ka viņš dziedina cilvēkus, saproti? Viņš man saka, es esmu tajā sapulcē un es brīnos. Es nevaru saprast, kā tas tā var būt, ka tie musulmaņi piedzimuši akli, viņi taču, viņiem nav nekāda šausmīga ticība tam Dievam it kā, nu vispār bijusi, ja? Viņa atnāk tajā brīdī, viņa notic, ka tas Dievs ir un ka tas Dievs var. Viņa uztic pilnīgi savu dzīvi viņam. Un iedomājies, tur viņš saka, ļoti daudz aklie kļūst redzīgi. Un tad tur sākās, tad cilvēki pieņem Kristu pēc tam ļoti daudz. Simtiem, tūkstošiem. Viņš saka, es nesaprotu, ko Dievs dara. Mans uzdevums ir tikai aizbraukt un izdarīt to visu. Viņš saka, un ziedot savu laiku, ziedot, nu, kaut kādu gribu, arī naudu sadabūt, nu, citus iesaist, viņš saka, bet principi, viņš saka, es neesmu nekas, es esmu vienkārši cilvēks, visvienkāršākais cilvēks. Es jau neko pats neizdaru, es vienkārši ticu, ka mans Dievs to var izdarīt. Un šodien ir tā ticība vajadzīga. Tici, ka arī tavā brālī ir Dievs. Tici, ka arī viņai ir šis Dievs. Katrs, atceries, katrs, kas Jēzu Kristu, atzīst par Dievu dēlu, tas ir tavs brālis. Katrs. Un te vēl ir par to, rakstīts, ka jāatpazīst šie te, nu, gari, tie rakstīts, kā atpazīt, ja? Un tur ir teikts par to, kas neatzīst Jēzus Kristu par savu, par Dievu dēlu, tas ir antikrists. Tas ir pret Kristus, tas ir, viņš ir agra vēl, viņš būs tavs ienādīgs, tam tu vari neusticēties īsti. Un tur ir jābūt uzmanīgam ar to mīlestību. Ja? Un nav tā, kad mums ir, man teica, ir mīli pat savu ienaidnieku. Nu, tāpēc, ka ienaidnieks būtu arī tavs brīžiem nostādēs, tāpēc ja mēs savus brāls, vai viņš jāmīl. Ja? Bet tie, kas jau pagaidām nācinuši Jēzus Kristu par savu kungu, mēs varam nest uzvaru Dievam. Kādā veidā, lai šie cilvēki cer mūsu dzīvi, cer to, ko mēs runājam, cer to, kā mēs dzīvojam, ka viņi redz, ka mēs citu mīlam, kas mīl citu, Dievu bērnu mīl citu. Tu nevarēsi šim te miesīgajam cilvēkam, nu nezinu, kā parādīt to kaut kā, tu nezinu, tu viņu nopirkt nevarēsi, tu viņu pierunāt nevarēsi, ja?
Bet ir tāds noteikums Dieva vārdā. Tad, kad viņi redzēs šie cilvēki, kur nepazīst Kristu, viņi redzēs brāļu vidu, viņi redzēs mīlestību. Kā viņi turās kopā, kā viņi dara, kā tas notiek, kā šī te kaut kā došana notiek, rūpēšanās. Viņi, saka, viņi var no tā vien pieņemt. Viņi var ieraudzīt Dievu, šo Dieva bērnu vidu. Kādā veidā? Caur to, ka mēs rūpējamies, sargājam citu, lūdzam par citu, tiekamies ar citu. Mums ir svarīgi šie cilvēki. No tā var redzēt, ka Dievs ir mūsu vidū. Un šī pilnīgā mīlestība uzvar bailes un uzvar šo pasauli. Un uzvar daudz lietas tavā dzīvē. Lai Dievs mums palīdz domāt par šo pilnīgo mīlestību. Jo mīlestības dzimšana šīs te, lai mēs varētu piekļūt šie mīlestībai, šī dzimšanas diena, Kristus dzimšanas diena tuvojās. Mēs viņu svinam šīs mīlestības dzimšanas dienu, saproti? Kristus ir, lai mēs pietotos Dieva mīlestībai, mums ir vajadzīgs Kristus. Mēs savādāk nevaram. Nekā nevaram. Mēs nevaram būt vienkārši labi cilvēki, nesanāks. Ja tu nedzird Kristu, ja tu nedzird viņa aicinājumus un tu nepaklausi viņam, nu, tu nevarēsi piepildīt to. Jo mums ir tā bieži, ka mēs gribam, lai Dievs mūsu domas visas piepildi, lai viņš mūsu plānus visus piepildi. Un ka viņš kaut ko nedzird, mēs dusmojamies. Tieši tāpat kā Kains. Pat uz Dievu tieši tāpat dusmojamies. Mēs ejam projām no Dieva. Mums nevajag. Bet es atgādinu, Dievs ir stabils, viņš nemainīgs ir, viņš ir mīlēs, viņš mīlēs. Pat, ja tu tur dusmosies, ņemsies, tu tur ārdīsies, viņš vienalga tev mīlēs. Bet viņš tev nevar palīdzēt, kamēr tu ārdies. Viņš nevar tev palīdzēt, kamēr tu paliec dusmās. Viņš nevar tev palīdzēt. Tā būs, kad tu skries pa pasauli, nevarēs atrast savu vietu. Jo bez Dieviem nav miera. Tad, kad mums nav miera, es vienmēr jau saku, Ienes, kāpēc man nav miera, kur man... Jā, šis izbeidzās. Tā kā tālāk, paskaties uz savu tuvāko un pasaki, Kristus ir tevi, es ticu. Es ticu, ka Kristus ir tevi. Es ticu, ka Kristus ir tevi. Es centīšos tev mīlēt ar Kristus mīlestību. Es pats nevaru, bet es centīšos. Lai atnāk izmaiņas, lai mums nav vienkārši Ziemassvēt, lai atnāk izmaiņas, lai katru gadu no jauna šis Kristus bērniņš nāk pār mums. Un kādā veidā jaunas lietas šajā mīlestība atnāk pie mums. Jauns līmenis mīlestībā, lai atnāk, saproti, ja? Ko tas nozīmē, ka tu varēsi vairāk piedot, tu varēsi vairāk parūpēties par citu, tu vairāk būs atklāt citiem, tu vairāk sevi izlies citiem, tu nebaidīsies no cilvēkiem, saproti? Es par to gribu šodien runāt. Jo cilvēks ir radīts brīnišķīgs. Tā saka Dieva vārds. Bet sirds mūs reizēm tur apmaldina arī. Bet ja mūsu sirdī ir šis bauslis, ko Dievs ir devis, ka mums jāmīl Dievs no visas mūsu sirds, no visas mūsu spēka, un, tas par Dievu tēvu teikts, un arī jāmīl tie, kas mums ir blakus. Amen. Un visi saka, amen, mēs mīlēsim, mēs varam, amen. Es tagad gribētu, es vairs šodien neko nelasīšu, no šīs te grāmatas, ka līdzvaniņa ir, bet es nelasīšu, bet es gribētu varbūt iedot vārdu Oskaram, viņš parunā par upuri, jo upuris arī ir mīlestība. Ar to tu parādi Dievam mīlestību, ka viņa ir tevi, tu nebaidies no viņa. Tu nebaidies no viņa. Un faktiski, es jau te teicu arī, ka mēs bijām lūkšanās, es klausījos Anselmu Madabuko, šo melno mācītāju, un viņam jautāja, vienas intervēja jautāja, kā jūs domājat, kādā stāvoklis šodien ir draudzes, nu vispār tāds stāvoklis draudzēs, kristīgas draudzes, kristīgā pasaulē, kāds stāvoklis? Viņš teica, draudzes ir vājas garīgajā pasaulē. Un viņam jautā, kāpēc jūs tā domājat? Viņš ir tāpēc, ka nav uzvaras, daudz ir zaudējumi, daudz cilvēki, pasaulē arī ļoti lielas draudzes, kur iet ļoti daudz cilvēku, bet viņi iet vienkārši tā kā uz tādu satikšanās vietu, viņi nemeklē pa īstam Dievu un viņu dzīvēs pa īstam Dievs nedarbojas. Viņi vairāk uzticās naudai, vairāk uzticās cilvēkiem, nevis Dievam. Viņos tāpēc ir maz lūkšanu, bet daudz ļoti darba. Viņos ir maz atdalīta laika, viņos ir daudz raižu un skriešanas, un kā teikt, latviešu kreņķu. Ja? Šitais Valdis saka, ka neķer kreņķi, ja? Viņam bija tāds teiciens.
Un viņos tad ir maz lūkšanu, maz ir Bībās lasīšana atdalīt laika Dievam. Un trešais ir maz kalpot citam. Un tā ir tā mīlestība citam, pakalpot. Tas nepatīk nekas. Gribas visu vērst uz sevi. Līdz ar to cilvēks atnāk draudzē, viņš nemainās, viņš nepārģēbas, viņš neiet tā mīlestībā. Viņš grib, lai viņu mīl. Un tā nav pilnīga mīlestība. Tā ir šīs pasaules mīlestība. Ka lai mani mīl. Īstā mīlestība, dievišķā ir tāda, ka tu par citu gribi. Tu citam atdod. Un tu neesi apvainojis, ja tev uzreiz visi neparāda mīlestību. Tu vienkārši esi, tu esi pārliecināts. Tad, kad man vajadzēs, man palīdzēs. Un Dievs, ja tu mani izmanto priekš citiem, slava Dievam, tevis daudz ir manī. Paldies tev, kungs, ja tu parādi, ka tevis daudz ir manī, jo es pati nevarētu ne mīlēt, ne piedot tā, ne darīt to visu cilvēkiem, pat ja mani atgrūž, pat ja mani nodod. Tas nav vienkārši. Oskars runās par mīlestību, un tas ir ziedojums. Halleluja! Slavu Dievam par šo brīnišķīgo vārdu, ka Dievs ir uzticams, un ka Dieva vārds māc arī. Ne mēs varam pateikt, varam atvērt romiešu evaņģēlijas, kam ir, un romiešu vēstuli. Tā arī teikt 4. Nodaļa un 20. pantiņš, kas ir tāds ieskristi pārdot, teikt, Dieva apsolījumus viņi neuzņēma ar šaubām un neusticību, bet Dievam godu dodams kļūst stipri ticībā. Ne? Te ir runa par šo Ābrahams, ka viņš neuzņēma šo Dieva vārdu ar šaubām. Tāpat arī mums dzīvēs, mēs ne, ko mācītājs šeit runāja šo vārdu, kas bija neuzņēma ar to tādām šaubām, bet tici, ka Dievs tavā dzīvē var darīt šīs lietas, tici, ka šis Kristus ir par tevi nomirs, ne? Ka viņš tevi dāvāja šo dzīvību, šo pārpilnību, ko Dievs grib izlīties ar katru ikvienu, ne? Ar katru savu bērnu. Ne? Un kas mūsu uzdevums ir tikai pieņemt viņu savu par savu kungu, par savu pestītāju un ielikt Dievu rokās mūsu sirdis, ielikt Dievu rokās mūsu dzīvi, vai ne? Ka mēs kalpojam viens otram, ne? Kalpojam draudzē, nesam šo sabiedrībā, ne? Šo evaņģēliju, ko Dievs ir teicis, ne? Lai mēs nestu šo evaņģēliju. Un tā ir tā paša galvenākā būtība, saprast savā dzīvē, ieņem šos Dievu vārdu. Nevis uz šaumā, bet stipri šajā ticībā. Esi pilnīgi pārliecināts, ka Dievs to, ko viņš ir apsolījis, spēja arī darīt. Esi pārliecināts, ko Dievs ir apsolījis, spēja viņš arī to darīt arī tavā dzīvē. Mums tikai ir jāspēj noticēt to, ko Dievs saka savos apsolījumos, ne? Ka tas arī var notikt manā dzīvē. Ne? Ka Dievs var piepildīt šīs lietas. Ne? Un tas ir tas pats, kad ir, ne, es dzirdēju, klausījos tur tādu evaņģēlistu arī, ka viņš teica, ja tu gribi redzēt kaut kādas lietas savā dzīvē, šos brīnums, tāpat tās dziedināšanu, ne? Viņš saka, nepaļaujies tikai uz to, ka tev kāds cits to tavā vietā var izdarīt. Vai no tas ir ārsts, vai no tas ir kaut kāds cits, tev kaut ko atnesīši. Bet tici tam, ka tas tavā dzīvē var notikt, ka Dievs var darīt tos brīnums. Tici to, ka Dievs var atnākt un tu ieraudzīt to Dievu varenību. Ne? Mēs nevaram tikai domāt un paļauties uz cilvēku, ne? Ka tas ir tas, mums atnāks palīdzēt. Bet ieliec Dievu rokās tās visas lietas un tici, ka Dievs tavā dzīvē atnāks. Viņš piepildīs tās lietas. Ka tu labs dziedināts, ka tu labs brīvs no kaut kādām lietām, bet mums ir tas, ko mācītāji runā, jāpieņem šis iekšējais, ka mēs neielaižam savā, nu, šī slieksni, pārpras savu slieksni, ne? Jo mums ir šī divišķā mīlestība, ne? Kas grib par mums izlieties. Ne? Un te ir teica, ka neuzņem arā šaubām, bet tic stipris un paļaujies. Es pārliecināts, ko Dievs ir apsolījis, viņš spēja arī darīt. Viņš ir tas, kas var tavā dzīvē piepildīt. Tāpat arī šie upuri, ko mēs nesam no savām dzīvēm, tāpēc vien desmitās tiesas tās ir, ne? Tas arī liels upurs no mums, ko mēs varam atraut, paņemt no sevīm atdalīt un nest šiem evaņģēliem, nest Dievam. Un vēl vien, ko es gribu nolasīt, tas ir Salomana pamācības 19. Nodaļa. Salomana pamācības 19. Nodaļa.
Un 16. pantiņš. Viņi lasīja, pārdomāja kaut kādu. Un teica, kas glabā tā kunga bauslību, tas saglabā savu dzīvību. Un te ir tāds, ka Dievs arī apsola katram, kas glabās tā kunga bauslību, kas glabās šo Dievu vārdu savā sirdī, šos apsolījumus var teikt. Ne? Un te tālāk ir teicis, ka viņš saka, tas saglabās savu dzīvību. Ne? Kad tu, Dievs, kad tu tur Dievu bauslību savā dzīvē, šos likums, Dievu vārds manī dzīves ir, ne? Viņš saka, tas saglabās savu dzīvi, ka Dievs ir mūsos iekšā, bet kas nepiegriež nopietnu vērību savām ceļām, tas mirs. Ne? Tāpēc es tā kā mācējies runāt par šo Kainu un Ābelu, ne? Jo viņš it kā Dievs ielikšies, viņš zināja kaut kādas tās princips, ne? Bet tomēr, nu, šos upuru princips, ne? Viņam arī it kā nes šo upuru, bet bija šī te skaudība, bija šī te vēl kaut kāda lieta, ne? Kas nespēja. Un te teica, un tāpēc tas arī mūsu dzīve, kas nopietni nepievērš šo vērdību šim baušļiem, šim apsolījumiem, ne? Tad tagad teicis, tas tā kā mirs, ne? Un tāpēc mēs ne jau mirsam, nu, kā te ārēju, ne? Bet mēs vienkārši garīgi mirstam, ka mēs neieraugam kaut kādas lietas, kaut kas nepiepildās, mums liekas, ka Dievs nedarbojās vairāk, ne? Ka Dievs nav, Dievs neuzklaus man tā tālāk, ne? Bet mēs paši nepieņemam to, neieņem šo Dievu vārdu tādu vērību, tādu paļaušanos uz viņu, jo mums ir jātic tam, ko Dievs vārds arī saka, ne? Ja Dievs vārds saka, ka viņš ir sveitījis tavas rokas, visu vien, ko tad darīs uz tādos veiksmi, tic tam, ka Dievs ir tas, kas tev var sveitīt, ne? Ka Dievs arī, viņš apsola savu vārdā, tāpatās arī, kas nes šo desmito tiesu, kas nes šos upurs, Dievs arī saka, ka viņš atvērs savus debesu logus, viņš apsargās tevi, viņš tev dos gudrību un izdošanot, jo tie ir Dieva apsolījumi, ko Dievs grib, lai mēs ieraugam savā dzīvē, ne? Un te viņš arī saka, es uzticams viņu baušļiem. Ja tu viņus ieņem šos Dievas baušļus savā sirdī, tu redzēsi, ka Dievs piepildīs. Atnāk šīs kaut kādas uzvaras tavā dzīvē, un ka Dievs ir brīnišķīgs. Un pēdējais pantiņš tie vēl teica, 23. Tā kunga bijāšana spēcina cilvēku dzīvībai. Tāds būs ar vienu paēdis, tā kā nekāds ļaunumus viņu nepiemeklēs. Te ir Dievs, ko saka, tā kunga bijāšana spēcina cilvēku dzīvībai. Ja tu bīsies to kungu, viņš tev dos spēku, ka tu varēsi pāriet no vienas šķēršas, pāriet no viena grūtībām uz otrām, un ka tu ieraudzis, ka Dievs piepilda kaut kādas lietas tajā dzīvē, ka tu mīli šo Dievu bausli, ka tu mīli Dievu vārdu, ne? Ja tas tev ir tā kā tāds svētums tavā dzīvē. Es vakar kūdīgi teicu, tā kā tu, nu, ka tu meklē šīs Dievu, tu viņu iemīli, tā kā viņš, ka tu tic, ka viņš tas, kas var piepildīt. Tas ir tavs mīlestības, šis apliecējums, ka tu mīli šo evaņģēliju, var teikt. Ka tev tas ir svēts, ne? Ka tas ir svēts, ne? Tavā dzīvē kaut kas. Un tā kā es vakar jau teicu, liecināju, tā kā mēs ar sievas iepazināmies, ar vinaicu, mēs arī, tā kā, nu, negājām, tāpatās mēs draudzējamies, tāpatās kaut kādu gadu mēs draudzējamies, mums nebija šīs attiecības. Ne? Un pasaulē viss ir otrādi, ka tev, bet mēs viens iepazinām Dievu, mēs iepazinām Dievu šo tuvumu, ne? Mums tas bija kaut kas svēts. Ne? Tas ir svēts kaut kāda lieta, ka tu tici šim Dievu vārnam, ka Dievs saka, ka Dievs grib savienot kopā, lai jūs būtu svēti un baudīt šo dzīvi, ko Kristus grib mums, nu, iedot, ne, šo svētumus. Un tas pats vārds, šī Dieva bijāšana, tas ir tavā dzīvī jāieņem uz kā svēta lieta, šī desmitās tieši, šis upurs, to, ko mēs nesam Dievam, ne, lai viņš ir mūsu vienmēr blakām. Ne. Jo viņš ir tas, kas spēcinās, dos mums spēku, te tālāk teicais komati, tāds būs ar vienu paēdis. Ja tu tici šiem bauslēm, viņš saka, tāds vienmēr būs paēdis, ka Dievs tev sveitīs, ka tev nebūs jābūt ar šo iztojēpto roku, ne? Ka tev Dievs vienmēr palīdzēs, viņš to palīdzēs iemānt, viņš to dos gudrību visās lietās. Un nekāds ļaunums viņu nepiemeklēs. Tāda ir Dievs šī apsauna, ieņem šo tic viņam, ne? Kad caur šiem upuriem, caur šīm desmitām tiesām, caur šo mīlestību, ka mēs kalpojam viņam mīlestībā, mēs viens otram kalpojam, ka Dievs ir tas, kas grib, lai mēs piepildam šo bauslību. Ne? Un tāpēc šie upurus un šīs desmitā tiesa, tie ir tie, kas atver šos debesu logus par mums, par katru ģimeni, par katru namu, ne? Par katru, kas to dara, kas to dara ticībā. Ne? Nevis uzņēma to šo, oj, nu, tā te dara visi, ne? Es arī to darīšu. Tā nē. Tic tam to, ko tu dari. Jo Dieva vārds atnāk uz tavu ticību. Tāpēc tā kā Abrahams, viņš iegājušies apsmeļ, viņš ticēja, ka Dievs viņam liktu tur nes šos upurus un nes šo pašu savu dēlu. Viņš, nu,
kaut kas beigās tomēr notikās. Viņš bija paklausīgs tam vārdam, ko Dievs teica. Un tāpēc, ja tu gribi redzēt, mums jāieņem šis vārds, jābūt paklausīgam šiem vārdiem, lai tas tavā dzīvē piepildās. Tāpēc paņem savu šo upuru un tic, un paļaujies, ieliec Dievu rokās. Tāpat tās arī, un Dievs arī saka, ja tu ticēsi šiem baušriem, ne? Ticēsi šim Dievu vārdām, un kad tu neuzņems viņu ar šaubām, bet ticībā to savā dzīvē darīs, viņš saka, tur tāds cilvēks būs spēcīgs vienmēr visās lietās, viņš vienmēr būs paēdz, un nekāds ļaunums viņu nepiemeklēs. Ir šīs problēmas, bet Dievs tās ir īslaicīgs, kā mēs izdzījām, lai mums būtu ko liecināt. Kāds, cik Dievs ir labs, ne? Cik Dievs ir labs, ne? Ka, lai mums būtu par ko teikt, par šiem brīnišķīgiem brīnumiem. Halleluja, Tēvs! Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mēs varam nākt, Tēvs, Tavā priekšā, Kungs, Tēvs. Mēs nākam, Tēvs, un mēs liecam savus ceļus, mēs gribam, Tēvs, redzēt Tavus zīmes un brīnumus, Tēvs, ko Tu dari ar savu vārdu, Tēvs. Kad Tu saki savu vārdu, kas atnēs Tev, Tēvs, šos desmitās tiesas, šos upurus, Kungs, Tēvs. Kad Tu, Tēvs, atvērs par katru šo debesu logus, Tēvs, un Tu Rīgo kukai maitētāji pazīst dzīdams projām no mūsu namiem, no tiem, kas nes, Kungs, Tēvs, ka Tu viņu pazīst projām Jēzus Kristus vārdā. Un nekāds ļaunums, Tēvs, mūs nepiemeklēs, ja mēs turam Tavu vārdu, Tēvs. Un Tu mums dos spēku, Tēvs, pārvarēt visas šīs grūtības, visas šīs problēmas, Tēvs, kas mums var nākt kaut kāds virsū, kas mums gadās, Tēvs, jo Tu saki savu vārdu, ka caur Taviem upuriem, caur Tavu mīlestību, Tēvs, mēs svējam pārvarēt visas šķēršļus, visu to, ko vēlns grib darīt mūsu dzīvēs, Tēvs. Halleluja, Tēvs, Tev pateicos, Tēvs, es Tev pateicos, Tēvs, par Tavu vārdu, par šiem apsolēm, Tēvs, ka mēs iemantosim šīs zemes, Tēvs, ko mēs iemantosim Tēvs, šos apsolējumus, Tēvs, ka mēs caur Tavu vārdu šo evaņģēliju, Tēvs, nesam šīs zemes, Tēvs, ka cilvēki ieraudzīs Tavus zīmes un brīnumus, Tēvs, Tavus zīmes un brīnumus, Tēvs, kas notiksies ar mūsu dzīvēm, Tēvs, caur mūsu liecībām, Tēvs, kirabā solurabā sidābā džēlābā kējā, halleluja, halleluja, Tēvs, Tev pateicos, Tēvs, un sveitīkums, Tēvs. Sveitī, Kungs, Tēvs, šo upuru, Kungs, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Kungs, Tēvs. Un sveitīk vienu, Kungs, Tēvs, kas atdal no sevis, Kungs, Tēvs, lai nes Tavam vārdam, lai nes uz Tavu altāru, Kungs, Tēvs, kas noliek, Kungs, Tēvs. Sveitī, Kungs, Tēvs, pieskaries, Tēvs, un dziedin, Kungs, Tēvs, un atbrīvo no visām važām, Kungs, Tēvs. Atbrīvo no visām šīm važām, kas tur mūs, Kungs, Tēvs, kas tur, Kungs, nelaiž mūs kaut kur vaļā, Kungs, Tēvs. Ka mums iekšēji ir varbūt kaut šīs skaudī, kas mums iekšēji varbūt kaut kas grauž, ka man nav varbūt vēl kaut kas tēvs. Tēvs, pieskaries, Tēvs, lai ienāk Tev šī brīvība, Kungs, Tēvs, lai ienāk šī brīvība no skaudības, lai ienāk šī brīvība, Kungs, Tēvs, aprunāšana, lai ieredz citos cilvēkos kaut kādas lietas, Tēvs, lai ienāk Tev šī brīvība Jēzus Kristus vārdā, Tēvs, caur šiem mūsu no šiem sirds upuriem, ko mēs nesam Tev, Kungs, Tēvs, lai atnāk šī brīvība, Tēvs, lai mūsos ir šī mīlestība, kas atbrīvo, Kungs, Tēvs, kas mūs atbrīvo, Kungs, Tēvs, kas mūs atbrīvo, Kungs, Jēzus Kristus vārdā, Tēvs. Es Tev pateicos, Kungs, Tēvs, lai mums nav šīs bailes, Kungs, Tēvs, lai mums nav šīs bailes par rītdienu, Kungs, Tēvs, kad Tu saki savu vārdu, rītdien pat pa sevi Tev zūdīsies, Kungs, Tēvs, bet lai mēs nebaidāmies, Tēvs, lai mēs nebaidāmies, Tēvs, par rītdienu, bet lai mēs to darām šajā dienā, Kungs, Tēvs, un runā Tēvs šo upuru, Tēvs, lai mēs zinām, kas mums ir jāatnes, Kungs, Tēvs, kas mums ir jāizmaina, Kungs, Tēvs, lai Tavs svētais gars nonāk, Kungs, Tēvs, par mums, Kungs, Tēvs, par mūsu sirdīm, Kungs, Tēvs, kidabas sidabolora Salaba jaraba keia eda basida bolora basalaba jaraba keia oba basina manara basalaba jaraba keia tas lai sabruke es grisarda vishe vala nodom she čuksti kungs tavs kas nāk un čuks lai mēs baidamies kungs tavs kas nāk un saka mēs nekas nesam tavs lai tas iznīks Jēzus Kristus vārdā tavs lai mums ir šī uzvara tavs caur šiem upuriem tavs lai caur šīm desmitām tiesām atnāk uzvaras tavs mūsu dzīvēs tavs mūsu namos tās, mūsu bērnos tās, mūsu ģimenes Jēzus Kristus vārda, ka mēs būsim šajā sabiedrībā savādāk tās, un ka tu mēs, ka cilvēks skatīsies uz mums tās, un teiks, ka jūsos tiešām ir šis dzīvais Dievs, ka jūsos tiešām ir šis dzīvais Dievs, jūsos tiešām šis dzīvās attiecīt, ka jūs esat saigā šajā mierā un priekā tās, ko tu tās grib dot katram savam bērnam tās. Halleluja tās, halleluja tās, mēs Tev pateicamies tās, mēs pateicamies tās. Par šiem apsolījumiem, par šo vārdu, Kungs, Tēvs. Kidaba solaraba salaba džēja, Kungs, Tēvs. Lai vēlns nevar nozēt, ne šo vārdu, ne šo ticību, ne šo paļaušanos, Jēzus. Un mēs nākam, mēs ticam Tev, ka mēs salaužam Tēvs. Mēs ticam Tev, Tēvs, ka savu šiem desmit tiesām, savu šiem upuriem mēs salaužam savās dzīves. Visu vēlna lāstus.
Jēzus Kristus vārdā, kungs. Amen. Amen. Halleluja. Sidabalora basala bajara bakara basaya. Eda basida balora basala bajara basina manjaya. Eda basida balora basakala basida bajara bakaya. Oh, rabasala bajara basaya. Kina manora basala manjaya. Kina manora basala manjana basaya. Oh, rini na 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 na. Sina na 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 na. Aleluya, aleluya. Kida basola rabasina manjaya. Eda basida balora basala bajara basaya. Aleluya, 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 aleluya. Kida da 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 da. Aleluya, aleluya. Tev slava, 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 slava Tev, Jēzus. Tev slava, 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 slava Tev, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kita da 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 basola manjara basaya. Kena manora basina manora basala manjara basaya. Hallelujah, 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 hallelujah. Kita basola ra basala manjaya. Hallelujah, Tavs. Mēs paceļam Tavs šīs rokas, Tavs, par šiem altārkungs, Tavs, par šiem upuriem, Tavs. Tāpēc mēs liekam Tavās priekšā Tavs šīs vajadzības, kungs, Tavs. Mēs liekam Tavā priekšā Tavs uz šī altārkungs, Tavs. Viss šos upurs, viss savus sirds nopūtas, Tavs, viss šīs asars, Tavs, kas mums mājās var notiekas, ka mēs nopūžam, mēs liekam to Tavs Tavā priekšā, Tavs. Un atnāc Tavs un pieskaries Tavs ar savu vareno roku, Tavs. Atnāc Tavs un pieskaries Jēzus Kristus vārdā, Tavs. Lai nokrīt visi šie mūri, Tavs. Lai nokrīt Tavs visas važas, kungs, Tavs. Ap cilvēkiem, Tavs. Ap viņu sirdīm, ap viņu domā, viņu prātiem, Tavs. Lai sabrūk Jēzus Kristus vārdā, Tavs. Lai aizēprojam visas bailes, Tavs. Lai aizēprojam visas nemirs Jēzus Kristus vārdā, Tavs. Tējā pasoko labas Alaba Jai, hey, ya sita balora bakeya banseya, hey. Lai sabrūk Jēzus Kristus vārdā, Tavs, visu bālu nodom Jēzus vārdā, kera basina balora basalaba Jai, Tavs. Un mēs Tev pateicamies, Tavs, ka mēs nāksim un liecināsim, Tavs, ka mēs nāksim un teiksim, Tavs, ka Tu esi liels un varens, Tavs, ka Tu mūs dari brīvus, ka Tu mūs dod spēku, Tavs, iemantot no šos absolēs no dienas uz dienu, Tavs, ka mēs ieraudzīt savus zīmes un brīnumus, Tavs, savos dzīves, savos namos, Tavs, bērnos, kungs, Tavs, ģimenes, kungs, Tavs, es Tev pateicos, Tavs, halleluja, Jēzus vārdā, amen. Slāvdzie, kungs, mēs Tev pateicamies par šīm desmitām tiesām, kungs, mēs Tev paceļam kurš to grozi, kungs, uz augšu pretī Tavam svētiem debesim, kungs, lai Tava roka ieraug šīs atslēgas. Šīs atslēgas, kas atver debesis uz Latvijas zemes. Jēzus vārdā, kungs, kungs, lai šie nāmi, kungs, kas uzticās Tev, kungs, ir pasargāti ar Tavu roku pēc Tavu vārda. Jo mēs ticam Tavam vārdam. Mēs ticam šim bautim, šim vārdam, ka Tu esi apsolījis, mēs teicu, ka Tu pasargā šos namus. Tu pacīsi šo postītāju kukai no namus.